Labdien, labrīt, cienījamie konferences dalībnieki. Liels prieks visus redzēt gan virtuāli šoreiz, bet atklājam konferenci, kas ir veltīta Starptautiskai pretkorupcijas dienai un ir veltīta iekšējās kontrolas sistēmas nozīmē. Mans vārds ir Jānis Brazauskis, esmu Finanšu nozares asociācijas valdes loceklis un TET padomes loceklis, un šajā pasākumā man ir tas gods būt moderatoram. Kā jebkura iekšējā kontrolas sistēma sākās ar pareizu vadības īpašnieku attieksmi, tāpēc ir liels prieks, ka mūsu pasākumu atklāja mūsu valdības vadītājs Kariņa kungs. Vārds video uzrunai ministru prezidentam. Labdien! Sveicināt visiem korupcijas novēršanas apkarošanas biroja rīkotajā diskusijā tieši par pretkorupcijas tēmām. Nenoliedzam mūsu valstī šī ļoti svarīga tēma, nevelti valdību un saimi piešķiruši korupcijas novēršanas apkarošanas birojam krietni palielināt finansējumu, lai mēs varētu stiprināt savus kadrus, stiprināt savu cīņu pret korupciju. Šajos ārkārtas apstākļos, Covid apstākļos, es domāju, ka šī biroja un šīs jomas darbība vēl jau svarīgāk, jo mums tagad ir izsludināti ļoti daudz ārkārtēji iepirkumu, tiek iepludināta diezgan liela nauda papildus mūsu ekonomikā, un ir ļoti svarīgi izsekot, ka šīs naudas tiešām sasniedz savu mērķi, un ka tur nav negodīgas rīcības vai no organizētāja vai no saņēmēja puses. Tātad es novēlu visiem ražīgu diskusiju. Es uzskatu, ka viņi ļoti svarīgi. Es domāju, jūs esat īstie cilvēki tieši uzzināt šo tēmu, un es aicinātu pievērst īpašu uzmanību procesiem, kas notiek valstī tieši saistībā ar papildus finanšu līdzekļiem, kas tiek piešķirti tieši COVID-19 ekonomisko seku samazināšanas vai likvidēšanas dēļ. Paldies un veiksmi jums visiem! Jā, paldies ministru prezidentam par tiešām iedvesmojošiem vārdiem. Un nākamais runās korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja priekšnieks Jēkabs Straums kungs, vārds šīs konferences saimniekiem. Jā, labrīt. Paldies, ka esam tik kuplā skaitā. Tas liecina, ka iekšējās pretkorupcijas kontrolas tēma ir svarīga, un par to ir jārunā pēc iespējas plašāk. Šodien Starptautiskās pretkorupcijas dienas ieskaņā mūsu jaunās ikdienas apstākļos tiekamies tiešsaistē 4K diskusijā. Es varētu papildināt arī ar 5K, kāpēc? Kāpēc iekšējās pretkorupcijas kontrole ietekmē un var ietekmēt korupcijas līmeni Latvijā? Organizāciju gan privāto, gan publisko ikdienu var salīdzināt ar mājas dzīvi, kas mums ir tālāk vizualizējams piemērs, jo mājā valdīs lielāka kārtība, jo vairāk mēs būsim droši par to, kur atrodas katrs priekšmets, jo vairāk savstarpēji būsim vienojušies par mājas dzīves, jo spēles noteikumiem, jo būs lielāka drošība un skaidrība par to, ko dara katrs mājinieks. Un tieši pretējs piemēri, ja mājās nebūs ieviesti savi spēles noteikumi, tad būs haoss. Sākot ar to, kurš novietojas, piemēram, televīzijas pulti, beidzot ar to, kāpēc otrs nav aizvedis atvasi uz bērntārs. Tieši tāpat ir organizācijās. Ja nebūs pārdomāt, ieviest visiem zināmi un pārunāt spēles noteikumi, tad pieaug riski nekoordinātai vai pat pretlikumīgai rīcībai. Šos spēles noteikumus nosaka iekšējās pretkorupcijas kontrolas sistēma. Iekšējā pretkorupcijas kontrolas sistēma pašlaik iegūs vēl jau lielāku nozīmi, kamēr mājas organizācijas ikdiena ierastos apstākļos sadzīvoja darba ritmus ir zināmāks. Taču pašlaik, kad ikdiena ir tālu no ierastās un jāveic steidzams iegādes, jāpieņem operatīvi jautājumi, pieaug dažādi, tai skaitā korupcijas riski un proporcionāli tam pieaug iekšējās kontrolas nozīme. Tāpēc šogad Starptautiskajai pretkorupcijas dienai veltām 4K miedarbību, meklējot atbildi uz jautājumu, kāda ir iekšējās kontrolas nozīme korupcijas risku novēršanā,
kad uzņēmumi COVID-19 krīzes un ikdienas apstākļos piedalās valsts un pašvaldību konkursos. Paldies ekspertiem par dalību šodienas pasākumā un klausītājiem par interesi. Lai liederīgas diskusijas. Paldies! Labdien vēlreiz visiem. Paldies, Straumes kungs, par uzrunu. Tagad nedaudz par šo māju, ko jūs teicāt, un mājas kārtību šodien. Tātad mēs sāksim ar starptautisko dimensiju, un tu, burtiski tūlīt došu vārdu mūsu kolēģei Frans Čei no Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas, jeb angliski no OECD, kuri tikko ir publicējuši pētījumu, ko angliski sauc par Corporate Anti-Corruption Compliance Drivers Mechanisms and Ideas for Change. Un šis pētījums lieliski arī parāda tās jomas, kurās ir iespējami uzlabojumi, tās jomas, ko uzņēmumi, gan starptautiski uzņēmumi, bet ne tikai, arī mazie uzņēmumi sagaida no savām kontrolas sistēmām un ko viņi sagaida no mijiedarbības ar valsti, ne tikai krīzes situācijā, bet vispār, lai, tādā, lai iekšējā kontrolas sistēma tiešām efektīvi varētu apkarot korupcijas riskus un, protams, arī citus riskus. Pie tādiem mājas uzturēšanas mūsu iekšējiem jautājumiem, tātad jautājumus varēsiet uzdot, visi dalībnieki ir aicināti uzdot jautājumus, izmantojot Slido aplikāciju. Slido aplikācija, tātad ievadam kodu hashtag 4 konference, un šie jautājumi būs redzami un izmantojam ļoti aktīvi gan jautājumiem, gan komentāriem. Bet tagad vārds Franz. Franz, you are very welcome. Floor is yours. Thank you very much. Liels paldies. Ir milzīgs pagodinājums un prieks stāstīt jums šodien par pētījumu. Un es domāju, ka tas ir viens no plusiem COVID-19. Very honored to be attending in this conference organized by these two major institutions, the CNAB we're familiar with. We work šajā konferencē, kur organizē vairākas institūcijas ar CNAB. Mēs esam pazīstami, sadarbojamies un arī pateicamies Latvijas valsts administrācijas skolai. Un tālāk es tagad parādīšu jums savu ekrānu. Veicot šo pētījumu, ko mēs vēlējāmies izdarīt? Mēs patiešām vēlējāmies izprast, kāpēc uzņēmumi pieņēma šos pretkorupcijas atbilstības mehānismus, kā viņi izvērtē riskus, kā viņi veido šīs iekšējās kontrolas sistēmas un arī izprast, kādi ir šķēršļi. Un mērķis bija noskaidrot un identificēt veidus, kā iedrošināt uzņēmumus, it īpaši mazos un vidējos uzņēmumus, pieņemt šādus mehānismus. Tātad tas bija viens no mērķiem, un otrs no mērķiem bija informēt valdības un politikas veidotājus par veidiem, kā var centralizēt šos iekšējos kontrolas mehānismu ieviešanu, lai novērstu korupciju. Pētījums galvenokārt bija balstīts uz aptaujām, kur mēs aptaujām 130 uzņēmumus un veicām intervijas. Galvenokārt strādājām ar atbilstības darbiniekiem. Strādājām galvenokārt ar lielām starpnacionālām korporācijām un 10% bija valsts īpašumi, 15% mazie vidējie uzņēmumi. Respondenti bija no visas pasaules, lielākā daļa no Eiropas. Visi veic biznesu starptautiskā vidē un vairākus sektorus. To pārstāvniecību jūs varat redzēt arī šeit schēmā, bet nu, tātad tas bloks ir no veselības aprūpes, finanšu, transporta un citu uzņēmumu. Pirmkārt, šajā slaidā jūs varat redzēt īsu pārskatu par to, par ko mēs runājam. Šajā pētījumā es nerunāšu par katru no šīm jomām, bet tas jums dod tādu pārskatu par to, par tēmām, kas tika pētītas. Un
Jūs arī angļu valodā šo pētījumu varat izlasīt. Un tātad mēs runājam, kas ir šie virzītāji spēki un par ko mēs runāsim, kāpēc uzņēmumi tātad pieņem, kāpēc uzņēmumi pieņem šīs pretkorupcijas pasākumus un kā uzņēmumi izvērtē korupcijas riskus. Tad mēs paskatījāmies uz dažādiem modeļiem, atbilstības modeļiem, kādu veidu pasākumi un modeļu uzņēmumos tiek pieņemti, kā tiek organizēti ētikas koda apmācības un cita veida apmācības. Tad mēs arī paskatījāmies uz to, kāda resursi ir pieņemami un pieejami svarāk starptautisko organizāciju piedāvātiem resursiem. Un zinām, ka daudz uzņēmumu arī skatās uz saviem uzņēmumiem, kas darbojas līdzīgi šajā pašā jomā, lai gūtu iedvesmu. Un arī par izaicinājumiem runājām un mēs apmēram 10 gadus, kad šajā atbilstības jomā ir tiešām panākts ievērojams progress, gribējām redzēt, kādi ir izaicinājumi šajā brīdī. Un visu beidzot, tāpēc, ka mēs gribējām izdarīt arī secinājumus, mēs skatījāmies, kāda attīstība, kas ir tas vēlmju saraksts, ko mēs varētu ieviest nākotnē, ko uzņēmums sagaida un ko uzskata, kas ir aktuālākais šajā jomā. Un tātad, lai ietaupītu laiku, es runāšu galvenokārt par šiem izaicinājumiem un arī galveniem iemesliem, kāpēc uzņēmumi izvēlās šīs iekšējās sistēmas. Tātad, pirmkārt, kāpēc uzņēmumi ievieš pretkorupciju pasākumus. Un mēs vēlējāmies, lai respondenti atbildi galveniem iemesliem, kāpēc šīs atbilstības pretkorupcijas atbilstības programmas tiek ieviestas. Un, protams, ka dzīve nav melnbalta, ir ļoti daudz dažādi iemesli. Un pirmais iemesls, kas galvenokārt visvairāk parādījās ļoti bieži, apmēram 80% un pat vairāk, bija vēlme izvairīties no soda mēriem. Tātad uzņēmumi izvēlējās izveidot šīs pretkorupcijas pasākumu un stratēģijas atbilstības programmas, lai nenonāktu tiesvedībā. Un tātad izveidot dažādas formas, tātad iedomājamies, ka ir uzņēmums, kas izveido, kuram ir jāizveido šī iekšējās kontrolas programma un lai gadījumā, ja kas notiek, lai viņiem ir šī sistēma ieviedota, bet tajā pašā laikā, ja mēs runājam, investigations par reputāciju, tad uzņēmums skatās uz līdzīgiem uzņēmumiem, skatās uz citiem uzņēmumiem, kuri tajā pašā sektorā mācās no citu uzņēmumu kļūdām vai mācās no labās prakses piemēriem un arī ievieš. Vienā intervijā mēs, piemēram, tika skaidrots, ka uzņēmums redzēja, ka viņu konkurentiem tiek veikts izmeklēšanas darbības un līdz ar to viņi saprata, ka viņi nevēlas iet šim procesam, tāpēc viņi izveidoja šo pretkorupcijas iekšējās kontrolas sistēmu. Un tāpat mēs redzējām arī vairākus uzņēmumus no Latīna Amerikas, kuri runāja par arī skaļām lietām, kurās ir pacelts šis jautājums, un tas viņiem ir bijis tāds kā modinātājs zvans par to, kas ir jādara, pieņemsim, Siemens skandāls, kas arī pacēla šo jautājumu gaismā un vairāk uzņēmumu pievērs uzmanību. Otra motivācija ir iekšējā motivācija vēlme uzņēmēju darbību organizēt pienācīgā pareizā veidā, un tas ir vairāk saistīts ar socioloģiskiem pētījumiem, ko šeit arī varētu veikt, bet mēs vairāk vēlējāmies paskatīties arī uz ietekmi no klientiem un investoriem, apmēram 40% no uzņēmumiem, tas bija galvenais faktors, tātad, lai varētu piedalīties valsts iepirkumu procesā, kur ir nepieciešams viena no prasībām, ir, ka ir jābūt šīm iekšējām kontrolas sistēmām, un mums arī ir, ko viņam zinām, ka ir kolēģi, kuriem ir šīs programmas, un tāpēc tas ir arī viens no motivatoriem. Puse no uzņēmumiem, starp citu, arī teica, ka
viens no galvenajiem faktoriem bija saņemt arī līgumus nevalstiskajā, tātad arī privātajā sektorā, ne tikai valsts iepirkumos. Tātad, jebkurā gadījumā šīs prasības ir bijis viens no iemesliem un galvenajiem iemesliem, kāpēc vairāk uzņēmumu ievies uz šī iekšējās kontrolas sistēmas. Īpaši liela motivācija maziem un vidējiem uzņēmumiem bija ievies šīs kontrolas sistēmas, lai saglabātu attiecības un biznesa iespējas ar lielākiem uzņēmumiem, jo lielākos uzņēmumos ir šī prasība, un viņi arī prasa to no mazākiem, un līdz ar to ir vairāki specifiski piemēri, kur vadošais direktors, kas ir arī atbilstības inspektors, ir teikuši, ka lielie uzņēmumi, ar kuriem šis mazais uzņēmums sadarbojās, pieprasīja, lai šajā uzņēmumā būtu šis ētikas kodeks un lai tiktu pieņemti iekšējās kontrolas sistēmas. Līdz ar to ar vienu vienkāršāk maziem uzņēmumiem bija pašiem izveidot šo procesu, un viņi arī saprata, ka tas šī iekšējās kontrolas sistēma nav tik sarežģīta, protams, paiet kāds laiks, bet pēc tam tas atmaksājas, un tas tātad ir motivējošais faktors maziem un vidējiem uzņēmumiem, un to mēs arī vēlējāmies paskatīties. Un pēdējais, bet, protams, ne mazsvarīgākais ir tas, ka likumdošanas izmaiņas arī ir motivators, mēs zinām, ka vairākās OECD valstīs ir likumdošana, kur ir specifiski noteikts, ka uzņēmumam, kur sasniedz noteikti darbinieku skaitu, ir jāievieš šie protokorupcijas mehānismi, un tas nozīmē, ka likums to nosaka. Tāpat arī likumdošanas izmaiņas var skart uzņēmuma aktivitātes, pieņemsim, ja jūs esat ASV uzņēmums, tad ir jāveic šis korupcijas risku analīze, un arī attiecas arī uz uzņēmumiem Latīņa Amerikā, tāpat valsts uzņēmumiem, ja tie vēlas no akcijām kaut ko pārdot sabiedrībai, tad ir jābūt pārliecība par visiem potenciāliem šiem akcionāriem, un tiem bija nepieciešams arī izveidot šīs sistēmas. Un tātad šīs bija par motivāciju, bet tagad es pastāstīšu par izaicinājumiem, kas ir raksturīgi ieviešanā un pēc tam uzturēšanā. Tātad pirmais iemesls, pirmais izaicinājums un šķērslis, ko aptaujā cilvēki ir norādījuši, ir saistīts ar to, ka veidojas uzticība vadībai un arī vadības iesaiste. Liela daļa no respondentiem, diemžēl, teica, ka šī iesaiste, vadības iesaiste viņiem bija izaicinājums, un mēs zinām, ka valdei un vadībai no paša noteiktiem uzņēmumiem, no paša pirmā uzņēmuma darbības brīža ir jāveido šīs sistēmas, un tā ir viena risku izvērtēšana konkrētajam risku izvērtēšanas un atbilstības darbiniekam ir svarīgākais uzdevums, bet ir nepieciešams arī atbalsts, lai novērstu šos pārkāpumus. Un, protams, sistēma ir unikāla katram uzņēmumam, un līdz ar to tāpēc arī rodas grūtības ir ļoti daudz uzņēmumu funkcijas, sākot no juridiskā departamenta, pārdošanas un tā tālāk, lai visas šīs nodaļas sadarbotos un strādātu. Tāpēc, ja šajā visā nav atbalsts no augstākās vadības, tad tas rada ievērojams šķēršus. Līdz ar to tas ir saistīts arī par šo vadošo faktoru, par motivatoru, jo, protams, ja jums ir nepieciešams sadarboties ar visiem departamentiem, un pieņemsim, ja jūs ejat pie vadītāja, nu, sakat, ka jums ir risks tajā gadījumā, ja jūs nepakļausties šīm prasībām, tad iespējams, ka jums būs darīšana ar tiesvedību. Un nākamais šķērslis ir tas, ka uzņēmumi bieži vien uzskata, ka viņiem tas nav nepieciešams, jo tas nekad mums nenotiks. Kā šie korupcijas riski praktiski ir neeksistējuši, un
Un kā šis uzskats sākās, ļoti bieži tas arī veidojas tieši, iespējams, no augstākās vadības. Un tad vēl viens no iemesliem ir resursu trūkums. Resursu trūkums gan šim atbilstības un citām funkcijām. Bieži vien tātad šīs amats tiek uzskatīts kā, un šī iekšējā sistēma tiek uzskatīta kā tāda, kas nenes šīs finanses, un līdz ar to šis resursu piešķiršana nav tik veiksmīga, līdz ar to netiek ieviest šīs sistēmas. Un tas ir ļoti saistīts arī ar to, ka uzņēmumam ir spiediens un vēlme pelnīt un koncentrēties galvenokārt uz aktivitātēm, kas nespēļņu. Ir ļoti drastiski mēri, kas ir pieņemti, kāds uzņēmums, piemēram, piedāvāja tādu variantu, ka tiks samazinātas vai vispār likvidētas prēmijas gadījumos, ja netiks ievērots ētikas kodeks un citi varianti. Un beidzot par šiem visiem faktoriem, šie ir izaicinājumi, kas ir patiešām reāli, un beidzot intervijas, kas bija 2019. gada beigās, tas viss bija aktuāli, un šīs situācija un šī izaicinājuma palielinās, un ne tikai Covid dēļ, bet arī ekonomiskās krīzes dēļ, kas uzņēmums noliek vēl saspringtākā situācijā, un līdz ar to ir šis potenciālais risks, un uzņēmumiem ar vien kritiskāk paliek šī vajadzība izveidot sistēmas, bet reizē arī grūtības, un līdz ar to lieliem uzņēmumiem ir nepieciešams savā organizācijā visā pasaulē izveidot šīs iekšējās kontrolas sistēmas, jo, lai būtu patiešām efektīvs, jums ir jāpielāgojas vietējām vajadzībām tiem cilvēkiem, kas konkrētajā vietā strādā, un no vadošās mītnes, no vadības ēkas ir noteikts lietas, ko jūs varat izdarīt, jūs varat veikt novērtējumus, jūs varat ieviest šo programmu, bet lai tas pavisam praktiski tika izdarīts vietējās uzņēmumos, to var jums palīdzēt trešās puses un arī vietējais personāls, kuri pazīst šo situāciju, riskus cilvēks. Un ja jums nav iespējams personīgi fiziski aizbraukt uz katra uzņēmuma filiāli, tas, protams, padara šo izaicinājumu vēl lielāku. Un visbeidzot, es gribētu arī parunāt par pēc tam šīs sistēmas uzraudzību. Tātad, kad mēs esam izveidojuši šo sistēmu un esam šos izaicinājumus pārvarējuši, un tad šķiet, ka viss ir izdarīts, un tajā brīdī, kad iekšējās kontrolas sistēma ir izveidota, ir tāda sajūta cilvēkiem, ka nu, viss ir izdarīts, viss ir kārtībā, cilvēki kļūst relaksētāki, un līdz ar to tāpēc mēs negribam vadītājus dzirdēt, ka tagad mēs esam izveidojuši sistēmu un viss, un vairāk nekas nav darījums, mums nepārtraukti ir jāstrādā un jāuzlabo sistēma. Un vēl mazlietiņ skats nākotnē par izaicinājumiem, ar ko uzņēmums saskarās, un es pastāstīšu galvenokārt par galvenajiem ieteikumiem, kas palīdzēs valdībām uzņēmumiem cīnīties ar korupciju un nodrošināt šīs sistēmas. Un pirmkārt, mēs gribētu paskatīties uz šīs atbilstības kontrolas sistēmas vajadzībām. Tātad ir nepieciešams tas, ka ir pārstāvji vadībā, ir nepieciešams uzņēmumā izveidot kultūru, tātad ļoti skaidri definēt uzņēmumu standartus, un tajā pašā laikā ir nepieciešams arī komunikācija, regulāra komunikācija ar visiem. Un tas nozīmē, ka mēs uzturam šo sistēmu nopietni un atbalstam to.
jau stāstīju, ka ir izveidota centrālā komanda, kas sadarbojas ar vietējiem darbiniekiem, ja mēs runājam par starptautiskiem uzņēmumiem. Un tajā pašā laikā arī ļoti laba praksa ir, ka noteiktā sektora citi uzņēmumi dalās ar vislabākās prakses piemēriem, arī uzņēmumi no jūsu valsts, kas darbojas jūsu valstī, jūsu pilsētā, arī instrumenti, kā strādāt ar šiem iepirkumiem, arī tiek izveidoti šie gaidu standarti, un tas viss attiecas arī uz maziem vidējiem uzņēmumiem. Tad ko uzņēmumi sagaida? Uzņēmumi sagaida no valdības iesaisti, apņēmību piedalīties tajā. Ir svarīgi, ka ir jābūt šī sistēmas ieviešanai realizācijai no visām pusēm, gan tātad tiesvedībām, gan skaidri redzamai un tā pašā laikā, lai šie likumi tiek ieviesti visur, un tagad laika trūkuma dēļ, tad es pavisam ātri vēl runāšu par to, ka ir nepieciešams skaidri, bet tajā pašā laikā pietiekoši elastīgi standarti, kur nepieciešams pielāgot, un ir nepieciešama arī palīdzība formā dažādās veidos, analītiskā palīdzība, kur analītiski tiek izvērtēts, kā analizēt un kā strādāt ar šiem riskiem, un arī norādīt ieguvumi, kādus iegūst, ja ir šī sistēma ieviesta. Bet ne tikai tas, uzņēmumi vēlas arī dažādus veicinošos faktorus, un viņi vēlas tika atzīti, un tātad ne tikai to, ka uzņēmumiem draud tiesvedību gadījumos, kad viņi nepakļaujas, bet arī dažādus veicinošos faktorus uzņēmumos, kas pakļaujas šīm prasībām un ievēro, tātad vai tas būtu nodokļu samazinājums, vai arī kādu sabiedrisko un sabiedrības atzinību. Un visi beidzot, ko starptautiskā sabiedrība var kopā darīt, mēs varam izglītot un palīdzēt uzņēmumiem, mēs varam veikt šo gadījumu analīzi un nodrošināt arī atbalstu, mēs OECD to daram un arī turpināsim darīt, un ir runāts par to, kā veidot ārpus tiesas vienošanās iespējas gadījumos, kad ir šie pārkāpumi, un tieši tāpat starptautiskā sabiedrība var nodrošināt šo kopīgo darbību un līdz ar to samazināt to, ka šī korupcijas jautājumu risināšana netiek risināta tikai to, ar to nodarbojas tikai viens darbinieks vai viena nodaļa, bet ņemot vērā to, ka ir iesaistīts ļoti plašs jautājumu loks, ka ir šī sinerģija un sadarbība, ka ir nodrošināts atbalsts un veids, kā strādāt. Un secinājumā es gribētu teikt, ka pozitīvi ir tas, ka mēs redzam, ka uzņēmumi vēlas cīnīties pret korupciju, viņi nevēlas to darīt vieni paši, viņi vēlas redzēt, ka valdības atbalsta šos korporatīvos centienus un atbalsta viņus, un ka uzņēmumi vēlas strādāt ar saskaņā ar augstākiem integritātes standartiem, tāpēc vēlos pateikties par jūsu uzmanību, un lūdzu lasiet, šis pētījums ir pieņemams, un atbildēšu ar prieku uz jautājumu. Liels paldies! Thank you, Franz, for a very comprehensive presentation, and paldies par šo visapturošo prezentāciju. Es tagad skatos uz mūsu slaido lietotni, diemžēl tur jautājumu nav. Slido aplikācija, tātad tas ir hashtag 4 konference. So, but while there are no questions from the audience. Bet kamēr mēs gaidām jautājumus no klausītājiem, varbūt, ka es kā moderators var izmantot savas privilēģijas un uzdot jautājumus. Jūs arī minējāt savā prezentācijā, un es vienmēr esmu domājis par to, kā nozares saprot atbilstību, un ka šī izpratne nav vienmērīga dažādās nozarēs.
Es nāku no tādas nozares, finanšu nozares, kur šī izpratne varbūt ir labāka. Bet neesmu pārliecināts, ka tā varētu būt arī citās nozarēs. Un jūsu pētījums arī to pierāda. Kā mēs varam šo informāciju izplatīt dažādās nozarēs? Un kā mēs varam varbūt sniegt kaut kādus konkrētākām nozarēm piemērotākus norādījumus, jo nav tāda universāla risinājuma, un kāds ir SAO piedāvājums šajā ziņā, varbūt, ka jūs dziļāk pētīsiet šos jautājumus. Kādi ir jūsu plāni šajā jomā? Liels paldies par jautājumu. Jā, protams, tā ir finanšu nozare dēļ naudas līdzekļu legalizācijas noteikumiem, protams, ir pazīstamāka ar atbilstības jautājumiem, lai gan nevienmēr tā ir korupcijas apkarošanas jomā. Pētījumā mēs neiedziļinājāmies konkrētos specifiskos standartos, bet ir skaidrs, ka jebkāda veida atbilstības pasākumiem ir jābūt vērstiem uz uzņēmumu, uz konkrētu nozari. Un uzņēmumiem, kam ir labāka mehānisma korupcijas apkarošanas jomā, tiem ir arī labāka miedarbība ar valdību. Jo, principā, šī sadarbība notiek vairākos punktos, un jo ir plašāk šī sadarbība, jo ir lielākas korupcijas iespējas. Uzņēmumi, kas, piemēram, dabojas celtniecībā, arī veselības aprūpes, komunikācija nozarē. Varbūt šiem uzņēmumiem ir labāka izpratne, zināšanas par to, kāpēc atbilstība ir svarīga. Mūsu organizācijā nav varbūt tik daudz šo cilvēku, kas strādā ar korupcijas apkarošanas jautājumiem un pieskaroties informācijas izplatīšanai. Es domāju, ka šis pētījums ir radījis lielu interesi dažādās organizācijās. Es esmu uzstājusies 6 līdz 7 konferencēs par šiem jautājumiem. Un tiešām ir tāda cerība, ka tas viss nonāks vietējā, varbūt nozara līmenī. Un ceram, ka nākošā gadā vairāk mums būs tāds pētījums, kas veltīts MBU. Es saprotu, ka tas varbūt ne īsti atbild uz jūsu jautājumu, bet nu ir skaidrs, ka MBU uzrunāšana ir izaicinājums, un es ceru, ka mēs apkoposim labās prakses šajā jomā un arī izplatīsim attiecīgu informāciju. Paldies. Mēs esam saņēmuši jautājumu slaido. Diemžēl anonīms jautājums, bet tiek jautāts, vai jūs varētu nosaukt kādus jūsu pieredzē efektīvas pretkorupcijas pasākumus vai kontrols pasākumus uzņēmumos, kas būtu efektīvi. Jūs minējāt MBU, varbūt, ka jūs varētu vairāk pievērsties MBU, jo, ja mēs paskatāmies uz mūsu ekonomikas sastāvu vai uzņēmumu sastāvu, nu, tad ir skaidrs, ka MBU ir galvenais vizītājspēks mūsu ekonomikā. Jo, ja es vadu MBU, nu, ja es esmu tikai viens, kā es varu manā uzņēmumā īstenot efektīvu kontrolas sistēmu, kas man jādara no sākuma, kam varbūt ir jāuztic atbildība par efektīvu iekšējo kontroli. Un domāju, ka šis ir ļoti labs jautājums. Atbildēšu divos veidos. Pirmkārt, viens no pirmajiem izaicinājumiem bija vadības apņēmība. MBU līmenī šo var atrisināt vieglāk, jo te nav runa par tūkstošiem, desmitiem tūkstošu cilvēku. Ja MBU vadītājs tiešām ir apņēmies organizēt efektīvus pretkorupcijas vai citus atbilstības pasākumus, šim vadītājiem ir daudz vieglāk nodrošināt, ka uzņēmumā visi par to zina un ka darbi atbilst vārdiem. Un šis tiešām ir tāds svarīgs jautājums MBU. Un, nu, piemērs no augšas noteikti šeit varētu būt mazāk problemātisks, jo vadība vai nu tiešām rīkojas vai tikai runā, un to ļoti ātri uzņēmumā var sajust. Nu, pieņemot, ka ir šī te patiesā apņēmība nodrošināt atbilstību, pirms 10 gadiem mēs mēģinām veikt sekošu, un to arī labi uzņēma. Proti 2009. gadā mēs pieņēmām 2. pielikumu vienam no mūsu rekomendācijām.
Norādījumi par labo praksi attiecībā uz atbilstību. Nu, tāds ļoti īss dokuments, laikam divas lapas tikai. Un tur bija izcelti tādi vienkārši elementi, kas varētu būt tie atslēgas punkti, kas ir vajadzīgi, lai būtu efektīvas atbilstības programmas vai pasākumi. Nu, pirmkārt, teiksim, lai visi uzņēmumā saprot, ka viņu atbildība ir nodrošināt, ka ir skaidras politikas, piemēram, par dāvanu došanu un tā tālāk. Nu, tādas vienkāršas lietas. Un pēc šādas prakses vadlīniju pieņemšanas, ko mēs nākošā gadā plānojam atjauninātTātad pēc šīs pieņemšanas mēs publicējām rokas grāmatu par iekšējo kontroli, ētiku un atbilstību. Mūsu mērķis bija skaidrot, jo ļoti daudz dažādu instrumentu, ko izstrādāja starptautiskas organizācijas vai uzņēmēju asociācijas. Un visi šie instrumenti principā mēģina norādīt, kādiem būtu jābūt atbilstības standartiem. Un šķita, ka tas viss ir tā, nu, kas neļauj īsti izprast šo situāciju, un tāpēc mēs domājām, ka vajadzētu visu to apkopot, jo principā viņi runā par to pašu, un mēs arī plānojam ilustrēt visus šos standartus. Rokas grāmata ir pieejama mūsu mājaslapā, brīvi pieejama, un mēs apkopojam principā standartus, piemēram, no Starptautiskās tirdzniecības palātas, mūsu standartus, un tas viss tiek apkopots vienā lapā, Un apakšā ir divi, trīs uzņēmumi piemēri, teiksim, ko viņi praksē ir darījuši, lai šo standartu īstenotu. Paldies. Vēl ir jautājumi par jūsu minēto pētījumu. Nu, tie ir tādi tehniski jautājumi, kas piedalījās kādas valstis. Varbūt, ka es varētu pastāstīt, kur informācija ir par šo pētījumu pieejumu, lai visu to varētu apskatīt. Es gribētu rosināt, ja tas ir pieņemami, ka mana PowerPoint prezentācija varētu tikt izsūtīta dalībniekiem. Un pēdējā lapā es varu arī parādīt uz ekrānu, bet pašā pēdējā lapā ir links, ir saite. Bet, ja jūs, teiksim, ievadīsiet drivers for compliance vai kaut ko tam līdzīgi, jūs noteikti arī ātri atradīsiet, bet mūsu man prezentācija var izsūtīt. Un vēl īsi jautājumi par vadības apņēmību īstenot pasākums. Vai jums ir kādi pētījumi par vadības pieeju praktiski īstenojot pretkorupcijas pasākums? Nē, īsa atbilde ir nē. Bet noteikti ļoti daudz ir dažādu akadēmisku un citu materiālu, kas ir pieejami. Es domāju, ka šeit ir runa par vadīšanu ar piemēru. Vienalga, vai jūs runājat par uzņēmumu vai valsti. Jo, ja cilvēki vada ar piemēru, tad to ļoti ātri ir uzņēmumā uztver un saprot. Vai ir pa īstam vai nav. Vēl daži jautājumi latviski. Un tulkis tulkos. Labrīt. Vai jums nešķiet, ka svarīgāk ir ieviest absolūti vienādu iepirkumu kontrolas sistēmu valsts un pašvaldību iestādēs, nevis privātajos uzņēmumos? The thing is, I mean, bear in mind that at the OECD we're looking very much at... Cerieties, ka SAO mēs apskatām dažāda veida uzņēmumus, arī tos, kas darbojas citās valstīs. Un ja būtu viena šāda iepirkuma sistēma, es domāju, ka tas visā pasaulē nav iespējams. Nu, tā pamatdoma ir tāda, ka pat tad, ja uzņēmumi varbūt strādā valstī, kur ir vājāka pārvaldības sistēma, lai šiem uzņēmumiem joprojām būtu mehānismi, kas ļautu novērst korupciju. Nu, tāda ir tā mūsu premisa daudzos mūsu pētījumos. Jo mēs bieži arī skatāmies uz uzņēmumiem, kas strādā citās valstīs, un tad tur ir dažādas situācijas, un tā, lai uzņēmumos pašos būtu šis te serdenis, šis te kodols, kas spētu stāties pretī ārējiem spiedienam. Bet nu, to var arī piemērot citām jomām, piemēram, cilvēktiesībām, tā tālāk. Nu, roteikumi jau nav vienmēr visur vienādi. Svarīgi ir, lai jums pašiem ir tā sistēma, kas palīdz. Novērst, atklāt šādas sarežģītas situācijas saulēcīgi. Paldies.
Un iespējams pēdējais jautājums no klausītājiem. Iekšējai kontrolei jābūt valsts sektorā vai privātajos uzņēmumos? Both, I would say. So our area abos. Mūsu zināšana joma ir saistīta ar kukuļošanu. Ja ir spēcīga valsts pārvaldība, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Ar to gan nodarbojas citi kolēģi un arī publicē attiecīgas analīzes un arī instrumentus par pārredzamību, publisko iepirkumu, lobēšanu. Nu, mēs savu uz to skatāmies no dažādām pusēm. Mums ir kolēģis strādā ar nodokļu jautājumiem vai efektīvām attīstības sistēmām, kas arī ir tāda joma, kur var rasties korupcija. Tātad mums ir tāda visaptvaroša daudzpusēja pieeja. Mūsu pētījums bija veltīts atbilstībai uzņēmumos, bet tas nenozīmē, ka nevajadzētu būt mehānismiem arī publiskā sektorā integritātes nodrošināšanai. Paldies, esam izsmēluši visus jautājumus. Paldies, ka pievienojāties mums. Un mēs noteikti arī izsūtīsim jūsu labo prezentāciju mūsu dalībniekiem. Un vēlreiz liels paldies. Parūpējieties par sevi, par saviem kolēģiem un arī visiem citiem. Un veselību un drošību. Paldies jums arī. Paldies, ka mani uzklausījāt. Vēlu jums arī priecīgu un laimīgu svētku periodu. Cerams, ka nākošais gads būs labāks nekā šis. Laimīgi arī jums jauno gadu un priecīgu Ziemassvētku. Paldies, uzredzēšanos. Jā, paldies, Frans, par šo prezentāciju. Kā jau mēs vienojāmies, tad dalībniekiem izsūtīs kolēģi vēlāk informāciju no KNAB un arī Valsts administrācijas skolas, kuru atvainojos nepieminēju sākumā arī kā vienu no organizētājiem, ļoti atvainojos. Tātad pēc šīs, tā varētu teikt, starptautiskā ievada, ejam atpakaļ tepat uz mūsu mājām. Kaut gan, protams, ka mēs arī esam integrēti lielajās pasaules sistēmās un daudz vairāk nekā katram no mums tas šķiet. To mēs arī pārunāsim ar nākamajiem dalībniekiem un arī panelī. Un šodien man tiešām ir liels prieks stādīt priekšā, es pateikšu visus un pēc tam iesim pa katru individuāli ar cilvēkiem, ar kuriem ikdienā sanāk ļoti daudz strādāt arī kopā un tieši par iekšējām kontrolas sistēmām, par to, kā iekšējās kontrolas sistēmas var palīdzēt tieši uzņēmēju darbībā iekšējās kontrolas sistēmas, ne tikai kā izdevumu avots, ko minēja Frants, bet es domāju, ka visi nākamie, kuri mēs runāsim, mēs arī tiešām iekšējo kontrolas sistēmu uzturam kā tādu, kas var palīdzēt uzņēmumam gan attīstīties, gan arī, lai tas nebūtu dīvaini, arī gūt lielāku peļņu. Tātad šobrīd tad man ir tas liels prieks, tātad šodien mēs esam Zlata Elksniņa-Zašķerīnska no ārvalstu investoru padomes. Ar mums kopā ir Katrīna Zariņa no Latvijas Tirzniecības Rūpniecības kameras. Dace Gaile, ko laikam lielākā daļa no mums pazīst kā cilvēku, kas ir guru valsts iepirkumos, bet šobrīd Dace ir ekonomikas ministrijā, bet vienalga viņas pieredze gan metodikas darbā, gan arī iepirkumu uzraudzības biroja vadītāja darbā noteikti mums visiem ir interesanta šajā kontekstā. Un arī ar mums kopā ir Linda Ozola no Rīgas domes. Es domāju, ka mums daudz visiem būs interesanti uzklausīt un šajā kontekstā, kas bija arī par šo Tone at the Top, kā Lindai, kura tikko ir pārņēmusi biroju jeb ofisu, kā ir ar šo Tone from the Top, kādi darbi redzami. Viņas, ja tā varētu teikt, holdingā
ir ļoti daudz dažādu uzņēmumu, pašvaldību uzņēmumu, kur visiem ir iepirkumi un visiem ir arī liela nozīme tās ekosistēmas veidošanā mūsu galvaspilsētā Rīgā. Un ar mums kopā būs arī ne tikai ievadrunā, bet pēc tam arī sarunā būs arī Jēkabs Straume no Knāba priekšnieks, kur arī parunāsim par kontrolas sistēmām un kā te tika arī prezentācijā rādīts šis angļu vārds enforcement, ja piemērošana un kā tad šī piemērošana ne tikai kā sodīšanas funkcija, bet arī kā motivācija mums visiem tomēr rūpēties par iekšējo kontrolas sistēmu. Jā, paldies pēc šī visa tad vārds Zlatai Elksniņai. Zlata, lūdzu. Jā, nu, paldies. Labrīt visiem klātesošiem. Tiešām tāda varbūt neparastā tēma, bet ļoti svarīga mūsu visai sabiedrībai runāt par korupcijas risku apkarošanu un iekšējām sistēmām. Un pārstāvot ārvalstu investoru padomu, gribētos uzsvert, ka ārvalstu investoriem korupcijas tēma paceļās bieži. Un vairākus gadus pēc kārtas veicot investoru apzināšanu par to, kā tad viņi jūtās šeit Latvijā, mēs arī konstatējam to, ka korupcijas riski Latvijā eksistē un bieži vien korupcija veido tādu kā konkurences izkropļojumu. Un ja mēs runājam vairāk par iespēju Latvijai iegūt jaunas investīcijas, tad skaidrs, ka dažreiz korupcijas eksistence atbaida ārvalstu investorus, jo viņi vienkārši nepieņem šādu sistēmu un visdrīzāk aizies prom, nekā paliks un izmantos mehānismus, lai cīnīties ar šo korupciju. Jo bieži vien korupcija ir uzskatīta par tādu iekšējo higiēnas faktoru neizpildu. Līdz ar to pabeidzot ar varbūt tādiem nepārāk glaimojošiem mums visiem vārdiem, es gribētu pateikt, ka mums ir nu, tāds liels vēl ceļš un garš ceļš ejams cīņā ar korupciju, jo korupcija zināmā mērā ir un norāda uz tādu zināmu attīstības līmeni. Un spriežot pēc manas pieredzes, es gribētu teikt, ka šajā gadījumā ir svarīgi vairāki faktori. Un tie vairāki faktori ir saistīti viens ar cilvēku apzinātības procesu, cik lielā mērā mēs runājam un cik lielā mērā sabiedrībā tas ir pieņemts, kā tāds, kā korupcija, vai tas ir pieņemama darbība vai nav. Vai mēs par to runājam, vai mums eksistē, un kā pareizi iepriekšēja runātāja arī teica, vai mums ir atbilstoši normatīvie akti un atbilstošas darbības cīņai pret korupciju. Ja? Un, protams, vai mums ir atbilstoši arī sistēmas uzņēmuma līmeni. Un tagad es gribētu vairāk norādīt uz to, ka bieži vien, tad, kad mēs skatāmies uz korupciju vai tur, kur ārvalstu investori satiekās ar korupciju, protams, tas ir saistīts ar lieliem valsts un pašvaldības uzņēmumiem pārsvarā. Un līdz ar to iekšējo sistēmu veidošana tieši šajos uzņēmumos ir, manuprāt, ir viena no svarīgākām lietām, kas spētu eksistēt un kas varētu mainīt šo uzskatu par korupcijas notikumiem arī Latvijā. Man ļoti patīk, ka šodien starp runātājiem arī ir tiešām publisko iepirkumu guru, jo publiskie iepirkumi ir, nu, mēs redzam to daļa no korupcijas objektiem. Ja? Un līdz ar to cīņa ar, es neteiktu cīņa ar publiskiem iepirkumiem, bet cīņa ar korupciju tieši publiskajos iepirkumos. Droši vien dotajā brīdī arī Covid laikā visticamāk ir jābūt vienai no galvenai prioritātei. Un ja mēs skatāmies par izaicinājumu vai to, ko uzņēmumi izvēlās kā
atbildes reakciju vai kā izaicinājumu, kā, ko tad varētu darīt cīņā pret korupciju, es gribētu pateikt, ka ļoti daudz uzņēmumu ir izvēlējušies digitalizēt savus procesus. Jo korupcija lielāku tiesu ir saistīta ar cilvēcisko faktoru. Jo vairāk mēs spējam mazināt cilvēcisko faktoru dažādas rutīnas darbības, jo bieži vien mēs spējam arī mazināt korupcijas līmeņos kaut kādos zemākajos lēmumu pieņemšanas līmeņos. Un pieņemsim arī mani klienti, tie, kas runā, ko tad jūs darat, viņi saka, mēs aizvietojam cilvēku procesus ar digitāliem procesiem. Un manuprāt, kā runājot par korupcijas riskiem, mums ir jādomā par vairākām lietām. Viens ir, kā uzņēmumiem apmācīt savus cilvēkus, lai dibinātu kultūru, kā korupcija nav pieņemama. Otrais noteikti, kā darbojas iekšējais auditors kopā ar valdi un padome un cik svarīgi ir šie iekšēji kontrolas procesi un cik viņi ir iedibināti, vai viņi ir daļa no kopējā biznesa procesa vai viņi vienkārši ir atsevišķi no biznesa procesiem un līdz ar to nenes to vajadzīgo slodzi. Trešais ir droši, viennozīmīgi, cik laba ir ārējā sistēmas attiecībā uz valsts iepirkumiem un cik labi strādā mūsu tiesību sargājošie orgāni, tādi kā KNAPS, par kuru mēs droši vien vairāk vēl dzirdēsim, un arī kāda ir sadarbība šīm te organizācijām. Līdz ar to es gribētu mums visiem tikai novēlēt būt drosmīgiem cīņā, un ieviest arī savos uzņēmumus šādas iekšējas kontrolas sistēmas, kas noteikti palīdzēs gan mūsu biznesam, gan arī palīdzēs piesaistīt vairāk biznesa Latvijai. Paldies! Jā, liels paldies, Zlata, tev par šiem ievadvārdiem. Vēlreiz atgādinu, ka jautājums jau var uzdot arī citiem dalībniekiem, ne tikai mūsu ārvalstu viesiem. Jautājums var uzdot tieši tajā pat vietnē un tieši tāpat kā līdz tam. Tātad hashtag, es gan zinu, ka latviešu valodā arī ir termins izdomāts, bet es viņu vienmēr aizmirstu. Tā bija kaut kāda tēmsaite. Hashtag Timesite 4 konferences. Tātad iesim tālāk un jā, Dace, te daudz mēs esam runājuši par valsti, valsts iepirkumiem. Jūs esat visilgāk no mums visiem, teiksim, tieši strādājusi, ja tā varētu teikt, pirmajā aizsardzības līnijā. Jūsu novērojumi un jā, jūs ievadvārdu par to, kā visi iekšējā kontrolas sistēma iedarbojās ar valsts iepirkumiem, jūs novērojam, kas tur būtu varbūt jādara, lai iedarbotos labāk, un mēs visi kopā rūpīgāk un labāk apsaimniekotu visu mūsu kopīgo mantu. Jā, labrīt. Labrīt visiem pie datora ekrāniem un paldies pasākuma organizatoriem par man doto iespēju piedalīties šajā pasākumā. Un šodienas diskusijā pieteiktie jautājumi ir vienlīdz gan svarīgi, gan arī nebūt nevienkārši atbildami. Valsts pasūtījumi ir raisījuši aizdomas un arī vēlmi tos aizvien labāk kontrolēt jau, man liekas, Latvijas valstiskuma vēstures pirmsākumos. Jo nu nevelti jau tālajā 1927. Gadā tika pieņemts pirmais likums par to, kā tad šie valsts pasūtījumi tiktu dalīti. Un turpmākā publisko iepirkuma attīstība nu, visu laiku ir gājusi uz to, lai mēs tās procedūras un noteikumus noteiktu aizvien stingrākus, aizvien detalizētākus, bet, diemžēl, pat Eiropas Savienības tiesa ir bijusi spiesta atzīt to, ka formālā likumam atbilstošā procedūra, pat precīzi īstenota, diemžēl var nenodrošināt godīgu rezultātu. Ja šajā iepirkumā tie, kas piedalās, ir savā starpā vienojušies nu, par negluži godīgu rīcību, ja tur ir bijis gan konkurences ierobežojumi, gan, diemžēl, bieži līdznāk arī koruptīvas darbības, tad šis rezultāts, protams, neapmierina sabiedrību un tas rezultāts nav godīgs.
Un bez tam mums ir arī virkne iepirkumu, kuri nav regulēti pat ar šīm formālajām procedūrām. Un pēdējā laika notikumi saistībā ar COVID-19 izplatības ierobežošanu, mēs zinām, ka masveidā ir notikuši iepirkumi, kam likuma procedūras nav piemērotas. Un bija ļoti būtiski tas, kā tad ir izveidotas katra pasūtītāja iekšējās sistēmas, iekšējā kārtība, iekšējie kontrolas procesi, lai nu, šie iepirkumi tomēr notiktu atbilstoši sabiedrības interesēm. Tas, ko mēs gribētu redzēt publiskajos iepirkumos, proti publiskajos iepirkumos gan pasūtītājam, gan uzņēmējam ir tiesības uz godīgu spēli un vienlaikus abām pusēm ir pienākums spēlēt godīgi. Un tas lielais jautājums ir, kā to panākt. Ar bailēm no soda, pasūtītājiem ir bail no iepirkumu uzraudzības biroja uzņēmējiem, bail no knaba, baidamies no konkurences padomes, baidamies no valsts kontrolas. Bet, diemžēl, praksa rāda, ka bailes var mazināt šos te konkurences un pārkāpumus un korupciju, bet nepilnībā izskaust. Līdz ar to ir ļoti svarīgi, vai gan iestādēs, gan uzņēmumos ir izstrādāti šie ētiskās rīcības standarti, iekšējās uzvedības kultūra, tostarp arī iekšējā pretkorupcijas kontrolas sistēma. Un ir lieki diskutēt, no es šī mūžīgais strīds, tā apmēram par to, kas ir pirmais vistava joli. Ja? Tāpat tas strīds, kurš ir spēris pirmo soli tai koruptīvajā darbībā. Kukuļa devējs vai kukuļa pieprasītājs, tad kurš ir lielāks vaininieks, pasūtītājs vai piegādātājs. Patiesībā šai procesā ir divi. Un tāpēc, manuprāt, jau gan mūsu pirmo runātāju teiktajā izskanēja tas, ka patiesībā šai iekšējās kontrolas sistēmai un šai iekšējai kultūrai ir jābūt gan pie pasūtītāja, gan pie uzņēmēja. Un tieši tāpat, kā Zlata minēja, ka iekšējās kontrolas sistēma ir integrēta biznesa procesos, un tikai tad tā dos kaut kādu rezultātu. Nu, tieši to pašu mēs varam pateikt arī par iekšējās pretkorupcijas kontrolas sistēmu publiskajā pārvaldē. Jo jau uz to skatās, kā uz vēl vienu ak dievs atkal kārtējo papīru, kas ir jāuzraksta, nu, lai es ļoti atvainojos, lai knaps liek mieru, ja? Tad, protams, šis dokuments ir miris jau piedzimstot. Bet ja mēs uz to skatāmies kā uz instrumentu, kā uz rīku, kā uz iespēju, lai mēs īstenotu ko, un patiesībā par ko mēs šodien runājam. Šī saruna patiesībā ir vēl viena saruna par vērtībām valsts pārvaldē. Par tām vērtībām, ko mēs visi kopā valsts kancelējas vadībā esam definējuši, un par kurām mēs tātad runājam visu laiku par to, kā tad tās iedzīvināt, padarīt par mūsu ikdienu, patiesībā mēs arī šodien runājam par to pašu. Efektīvu pārvaldi. Publisko līdzekļu efektīvu izlietošanu, godīgums, atklātība, darbs sabiedrības labā. Tātad mēs esam turpat, un tas, kas mums ir vajadzīgs šajā gadījumā, ir gribēt to sākt, izprast to, ka tas ir nevis sloks, bet rīks, instruments, lai panāktu labāku rezultātu, un sākt to darīt. Un šeit ļoti svarīgi ir, ka šīs darbības notiek gan publiskajā pārvaldē, gan uzņēmēju pusē. Un tāpēc es ceru, ka mēs visi kopā no šīs diskusijas aiziesim gan pasmēlušies varbūt kādas jaunas idejas, kā tad no kuras puses sākt, gan arī vēlmi to sākt darīt, ko es arī jums visiem novēlu. Vienlaikus arī novēlot priecīgus tuvojošos Ziemassvētkus, lai kas arī notiek mums apkārt. Turamies! Paldies! Paldies! Paldies jums, Dace, un liels paldies arī par to tiešām. Toni, kādā jūs to runājat, tas tiešām ir ļoti, ļoti iedvesmojoši. Un es domāju, ik viens no mums, kas kaut kādā veidā strādā atbilstības funkcijā, mēs varam būt tikai priecīgi, ja mūsu valdes un vadītājiem būtu vienmēr visur tāda attieksme kā Dacei, tad tiešām daudz vienkāršāk ir ieviest jebkuru iekšējās kontrolas sistēmu, ja tu zini, ka vadība tev atbalsta. Katrīna Zariņa mums ir nākamais. Pirmkārt, Katrīna, liels paldies, ka tu atsūtīji, kā to sauc tēmturis vēl vienreiz. Tātad tēmturis 4 konference aplikācijas Slido jautājumiem. Jā, man liekam ir jāpasaka arī tas, ka bija plānots, ka ar mums kopā būs LTRK vadītājs Jānis, bet viņš šodien ir arī nemazāk svarīgā pasākumā, krīzes vadībā un
krīzes vadību un ministru kabinets, tā kā, jā, pasākums ir arī ļoti svarīgs, bet es domāju, ka mēs visi varam kopā būt arī priecīgi, ka ir Katrīna Zariņa, kur arī ir lielisks speciālists, zina, kā mēs uzņēmumu strādājam, un Katrīna, tavi ievadu vārdi par to, kā varbūt arī dzirdējumi tieši no uzņēmuma perspektīvas, iekšējā kontrolas sistēma, sadarbība ar valsts uzņēmumiem, valsts iepirkumos, valsts un pašvaldību uzņēmumu, teiksim, loma iekšējās kontrolas sistēmas attīstībā privātajos uzņēmumos un arī, protams, varbūt, ja sanāk laiks par sabiedrisko organizāciju, tādu kā LTRK, tādu kā Finanšu nozares asociācija loma, ko mēs varam palīdzēt gan saviem biedriem, gan te arī pētījumā un tik norādīts, ka mums vispār ir liela loma tajā, kā mēs veidojam, kā mēs sniedzam padomus uzņēmējiem tieši arī iekšējās kontrolas sistēmas attīstībā. Paldies, Katrīna. Jā, labdien visiem. Paldies Jānim par ievadu un par jautājumu. Manuprāt, šī diskusija un jautājums aktuāls un tādā nu, padziļināta diskusija, kas mums droši vien būs nākamajos posmos, ir nepieciešama. Es varbūt sākšu otrādāk, es sākšu to, kā mēs, nevalstiskais sektors, kā mēs, varbūt nu, šī gadījumā Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera vairāk iesaistamies šajā regulējuma pilnveidē. No mūsu puses, no mūsu biedru puses vienmēr ir bijis nozīmīgi, ka šis regulējums gan par publiskajiem iepirkumiem, gan par arī konkurences noteikumiem ir skaidrs un saprotams un realizējams. Tāpat mēs arī jau šodien no OECD prezentācijas un ziņojuma saprotam, ka liels uzsvars ir jāvērš tieši uz mazajiem un vidējiem uzņēmumiem, un to mēs redzam arī šeit Latvijā, ka šīs iespējas publiskajos iepirkumos piedalīties maziem vidējiem uzņēmumiem ir jāveicina. Ja? Tas ir nozīmīgs faktors mūsu ekonomikas attīstībai. Un es droši vien vēlos sadalīt šo jautājumu tādās trīs lielās grupās vai trīs lielos redzējumos. Pirmais ir sabiedrības redzējums, otrais ir uzņēmuma redzējums un trešais ir valsts redzējums. Un ir ļoti svarīgi, kā šīs trīs grupas savstarpēji sarunājas, savstarpēji atrod kopsaucējus un veido šo vidi un sistēmu visiem saprotamu, piemērojamu un vērtību radošu. Ja mēs paraugamies no sabiedrības skatu punkta, tad gribu pieminēt vienu no šodienas 4K krīzi, kas patiesībā pavēra šādu tādu publisko iepirkumu priekškaru sabiedrībai plašāk, liekot vairāk par to runāt un saprotot, kā tad šis process ir vai nav noticis. Jo tas skāra viņus tieši un tieši viss tādā, nu, tādā brīdī, kad visas maņas ir atvērtas un visi ļoti skatās, ko dara mūsu publiskā pārvalde. Līdz ar to šīs sabiedrības gaitas par kvalitatīvu pakalpojumu, par atbilstošu cenu varēja just un šīs gaitas pieauga. Tādā veidā arī palielinot nepieciešamību gan uzņēmumu, gan valsts un publiskā pasūtītāja pusē vairāk domā tieši par reputāciju, par, gan par izpildītāju, gan pasūtītāju reputāciju un iespējām šo savu iepirkumu kontrolēt, veidot atbilstoši likuma prasībām, kā arī piemērot to tā un izspēt izskaidrot sabiedrībai, kas gan šeit ir noticis ar šo iepirkumu. Es tāpat vēlētos nošķirt mazos un vidējos uzņēmumus no lielajiem uzņēmumiem un savā ziņā arī no publiskajām kapitāla sabiedrībām. Jo tas,
ko mēs arī savā ikdienā redzam savu biedru vidū, ka lielie uzņēmumi savu iekšējo pārvaldību, protams, ir sakārtojuši N reizes vairāk kā mazie un vidējie uzņēmumi. Tāpat arī tas redzams daudzās publiskajās kapitāla sabiedrībās. Ne visās, bet daudzās. Un tad mēs skatāmies uz maziem un vidējiem uzņēmumiem, un šeit OECD ziņojumā mēs arī dzirdējām, es piefiksēju par risku vadības sistēmu un tās nepieciešamību un lielo lomu tādā, nu, iekšējās, arī iekšējās kontrolas sistēmas izveidē un tās pozitīvā devumā uzņēmumam, tad jāsaka, ka nu, mazie vidējie uzņēmumi Latvijā ne visi, es teiktu, pat mazākā daļa, ir izveidojuši šīs te iekšējās risku vadības sistēmas un tās arī piemēro. Un ja mēs paraugamies arī no uzņēmuma perspektīvas, tad kas ir svarīgi? Svarīgi ir tas, lai valsts ir izglītots un zinošs pasūtītājs. Un šeit, protams, daudzos gadījumos to var risināt gan ar standartizētām kvalifikācijas prasībām, gan ar vadlīnijām, kuras var izstrādāt kopīgi ar nozaru asociācijām. Ja, šeit arī ir šīs te nozaru asociācija un pārnozaru asociācija iesaista un loma skaidrākā regulējuma izstrādē, lai veicinātu to, ka šī te sistēma ir caurspīdīgāka un regulējums tiek piemērots saprotami un visas iesaistītās puses saprot, ja, kas notiek, kā notiek, kāpēc notiek, pasūtītājs spēja paskaidrot gan savu iepirkumu mērķi, gan savas prasības, gan arī pieņemtos lēmumus. Tādējādi arī nu, procesa laikā mazinot strīdēšanās riskus un arī mazinot to laiku, kas nepieciešams no iepirkuma izsludināšanas līdz iepirkuma noslēgumam, kas arī ļoti nozīmīgi maziem un vidējiem uzņēmumiem plānojot savus resursus. Un man nobeigumā es droši vien gribu pievienoties tēzei par to, ka nu, viss sākas no augšas. Ja? Sākas gan no valsts, gan no uzņēmuma īpašnieka un vadības puses. Un tas tā ir lielā mērā mūsu uzņēmējdarbības kultūra. Tas ir stāsts arī par paaudžu nomaiņu, kas kļūst arvien aktuālāks gan uzņēmumu īpašnieku struktūrā, gan arī uzņēmumu vadībā, kā arī uzņēmumi sāk darbību vairāk un plašāk pēdējā desmitgadē tieši starptautiskajos tirgos. Līdz ar to arī līdzdalība starptautiskajos tirgos ir tāds motivators šīs iekšējās kontrolas sistēmas ieviest risku vadības sistēmu un kļūt konkurētspējīgākiem nu, gan šeit uz vietas, gan starptautiskos tirgos, un arī mazināt riskus, kas saistīti ar iespējamām tādām, nu, teiksim, koruptīvām darbībām. Paldies! Jā, liels paldies, Katrīna. Un jā, kā nākamais vārds jādod Lindai Ozolas kundzei no Rīgas domas. Un Linda, jo arī jūs Rīgas domē, protams, rīt atzīmēsiet korupcijas dienu, un tam ir veltīts arī Rīgas domas pasākums tieši arī iekšējās kontrolas sistēmas nozīmē, kas laikam tikai pasvītro to, cik Rīgas domē šīs lietas ir svarīgas, tāpat kā mums visiem, kas šeit piedalās un kas klausās šo konferenci. Un tad varbūt Linda tiešām par labu kapitāla sabiedrību pārvaldību tieši Rīgas domē, jo mēs šeit izskan gan starptautiski, gan vēl par to lielo nozīmu un atbildību gan tieši lielākiem uzņēmumiem, gan arī valsts un ja jau valsts, tad arī pašvaldību uzņēmumiem, šīs tieši ekosistēmas un šīs atbilstības kultūras veidošanā. Lūdzu, jums vārds.
Paldies. Paldies no manas puses arī organizatoriem par iespēju teikt kādus vārdus par šodienas tēmu no šī brīža Rīgas domas vadības pozīcijām. Un sekšanās ir svarīgi un kādu mēs esam identificējuši un izvirzījuši sev arī kā vienu no pirmiem uzdevumiem, ka šī sistēma mums ir jāstiprina Rīgas domē. Un skaidrs, es domāju, visiem, kas ir sakojuši līdz Rīgas domas darbībai, būs pamanījuši, ka attiecībā uz normatīvo regulējumu ļoti daudz, kas ir darīts, un mums tiešām ir izstrādātas arī pretkorupcijas stratēģijas, un mums ir plāni šo stratēģiju īstenošanai, bet būsim godīgi jāatzīst, ka nu, dzīvē šī rīcība un visu prasību ieviešana nav sekmējusies tik labi, un par to arī liecina identificētie koruptīvie gadījumi. Un par tiem mēs esam, protams, dzirdējuši arī ļoti daudz publiskajā telpā. Šobrīd pārņemot Rīgas domas vadības grožus, ir lietas, kas ir notikušas, tās ir pagātnē, bet mūsu uzdevums, ko mēs ļoti skaidri apzināmies, ir apzināt šī brīža situāciju un saprast, kā to labot. Un vienkārši nu, solīti pa solim iet uz priekšu. Un skaidrs, līdzīgi kā jau daudz iepriekšējā runātāja teica, no tām lietām, kam ir izšķirīga nozīme, un ko es vēlos uzsvērt arī šajā savā ievadu uzrunā, ir visu interesēto pušu sadarbība, gan no uzņēmumu puses, kuri vēlas strādāt godīgos vienlīdzīgas konkurences apstākļos, un kur Rīgai, kā mūsu valsts galvaspilsētai, kur ļoti lielā mērā ekonomiskie procesi ir koncentrēti, ir ārkārtīgi liela loma toļa noteikšanai. Un no otras puses šajā sadarbībā ir valsts pārvalde, kuras daļa arī ir pašvaldība, kuras pienākums un mūsu pienākums šobrīd nodrošināt ir šos godīgos spēles noteikumus, lai izskaust negodprātīgās rīcības. Tonis no augšas, uz ko norādīja arī moderators un uz ko atsaucās to starp arī OECD pārstāve, ir viens no nozīmīgākajiem aspektiem. Es uzskatu, ka tas ir izpalicis līdzšinējā Rīgas domas vadības darbībā. Un to apzinoties, mums tiešām ir svarīgi savu vēstījumu, politisko vēstījumu par korupcijas nepieļaušanu, par nulles tolerances attiecībā uz šādām darbībām nodot ne tikai sabiedrībai, bet arī mūsu pašu saimniecībā strādājošajiem un arī mūsu kapitāla sabiedrībām. Šajā sakarā arī mēs tiešām no rītdien veltam veselu pasākumu iekšējās kontrolas sistēmas jautājumiem un atbildības piemērošanas jautājumiem. Un viens ir šī komunikācija, lai viņi sasniegtu visus tos darbiniekus, kas strādā arī vidējā līmenī, lai viņi sasniegtu arī sabiedrību kopumā, protams. Bet otra puse tai medaļai noteikti ir atbilstoša un efektīvas risku vadības sistēmas izveide. Un, lai tas notiktu, skaidrs ir, ka praktiska rīcība un konkrēti soli. Un tā kā mēs to no savas puses redzam, tad Rīgas domē viens no uzdevumiem mums, protams, ir stiprināt šo te iekšējā audita lomu. Kapitāla sabiedrībām ir iespēja izmantot neatkarīgo auditu, bet papildus tam mums arī Rīgas domas audita un revīzijas pārvalde. Mēs arī esam identificējuši, ka mums turpmāk ir lielāks uzsvars liekams tieši uz audita sadaļu ar visu no tā izrietošo, gan stiprinot cilvēku resursus, gan arī nodrošinot nepieciešamās kvalifikācijas paaugstināšanas apmācības. Tāpat viens ļoti svarīgs posms risku identifikācija un novērtēšana. Jo nu, neraugoties uz tiem daudziem plāniem, kas mūsu saimniecībā ir, jāsaka, ka risku vadības process ir bijis ļoti virspusēs, savā ziņā formāls. Un ir izpalicis tāds risku novērtēšanai atbilstošu pasākumu plānošanu un īstenošanu, tāpat atlikušo risku izvērtēšana, jo šeit mēs redzam, kā viena no risinājumiem ļoti svarīgu ir analītisko rīku izmantošana. Arī OECD pētījums visā tajā plašākajā tvērumā, ar ko es iepazinos vēl pirms šīs konferences, arī norāda uz šādu analītisko rīku izmantošanas iespēju. Un arī PricewaterhouseCoopers pārstāve nu, netieši to pieminēja. Un tas ir cieši saistīts ar datu pieejamību, kuras var izmantot tieši šo te koruptīvo risku vadības procesā.
Datu pieejamības aspektā mēs redzam ir divas svarīgas prioritātes Rīgas kontekstā īpaši. Viena lieta ir informācijas atklātība. Tas ļoti daudzkārt ir arī publiski izskanējis, ka šī te informācijas pieejamība par publiski izlietotajiem līdzekļiem ir ļoti ierobežota. Un tostarp arī Rīgas domē ievēlētiem deputātiem dažkārt ir bijis ļoti grūti saņemt informāciju par to, kā šie publiskie līdzekļi ir lietoti. Šeit mums tādi nesen ļoti uzskatām piemēri ir bijuši ar Vanšu tilta kāpņu remonta tāmēm, tad darbi ir pabeigti un šī informācija netiek izsniegta, aizbildnoties ar komerc noslēpumu. Un mums ir precedents, kur viens deputāts ir tiesājies un ir panācis sev labvēlīgu lēmumu, un tikai balstoties uz šo tiesas lēmumu, šī informācija ir kļūst pieejamība. Un tas nenozīmē, ka tagad visas būvdaru, piemēram, izmaksas tāmas ir pieejamas. Un pamatot, tas ir mūsu interesi un arī sabiedrības interesi par to, kā tad tiek tērēti publiskie līdzekļi, jo nereti izskan, ka šie būvdaru tiek sadārdzināti procesā līdz pat 4 reizēm. Nākamais jautājums mums dienas kārtībā šajā kontekstā ir meža parka pirmās kārtas būvniecības darbi, par ko arī šobrīd ir uzsākta tiesvedība, lai šī informācija tiktu izsniegta. Tad šīta informācijas atklātības iedibināšana par publiski izlietotiem līdzekļiem ir viens no mūsu lielajiem uzdevumiem, kā mēs to redzam. Bet otra lieta ir atvērtie dati un tādas datu kopas par būtiskāko pašvaldības rīcībā esošo informāciju un prioritāri par finanšu līdzekļu izlietošanu. Tas noteikti ir ceļš, kurā mēs šobrīd arī strādājam pie tāda rīcības plāna pa soļiem, kā mēs panākam šo te atklātību, atvērto datu realizāciju dzīvē. Tālāk no praktiskajiem soļiem ļoti būtiski ir atbildības piemērošana. Šis ir bijis tāds vājais posms Rīgas domas darbā, jāatzīst, jo nav tāda skaidra definēta atbildības piemērošanas procesa un nav tādu institucionālo mehānismu, kas darbotos gadījumos, kur atbildības piemērošana ir jāizvērtē. Parasti tās ir tādas vienreizējas ad hoc komisijas, kas vērtē darba tiesību pārkāpumus. Nu, tāpat trauksmes celšanas sistēma, kas šobrīd ir izstrādāta un arī kārtība, kā tas darbojas. Mēs pēdējā gada laikā ir saņemt arī pirmie ziņojumi un šobrīd mēs strādāsim pie tā, lai izvērtētu, kas šajā procesā Rīgas domē darbojas un kā to padarīt efektīvāk un viennozīmīgi jēgpilnāku. Un varbūt vēl es mazliet pieskaršos pavisam īsi dažiem izaicinājumiem, ar ko tad mēs redzam prioritāri. Mums ir jāstrādā. Un tie lielā mērā ir saistīti ar mūsu kapitāla sabiedrību darbību, arī kuras Rīgas domas saimniecībā ir vesels 15. Un kā jau arī kolēģi, kas runāja pirms manis iezīmēja, tad iepirkumiem ir ārkārtīgi būtiska loma caurspīdīgas finanšu pārvaldības nodrošināšanā. Un lielajos iepirkumos, tā saucamajos lielajos iepirkumos, tas izaicinājums mums ir būtiski, tad gadījumi, kad tiek būtiski ierobežots pretendentu loks, tehniskajās specifikācijās iekļaujot atsevišķas prasības, kas neļauj šo loku paplašināt. Un kā viena no lietām, ko es gribu uzsvērt, droši vien svarīgi ne tikai arī iestādes vadītāja darbība un izpratne par to, kā vadīt šos publiskos iepirkumus, bet mēs no savas puses ar skatu nākotnē ļoti novērtēt arī ārējo vērtējumu, ņemot vairāk mums ir specializētās iestādes arī valstī, kuru rīcībā noteikti ir informācija, varbūt informācija, kas mums palīdzētu pieņemt informētus lēmumus, ir cevišķi gadījumos, kad varētu būt runa par kādiem aizdomīgiem iepirkumiem. Attiecībā uz godīgu pārvaldību un domāju par mūsu kapitāla sabiedrībām, es tomēr vēlos izcelt, ka augusta beigās Rīgas domē tika pieņemti noteikumi par Rīgas pašvaldības kapitāla daļu un kapitāla sabiedrību pārvaldību. Un tas tiešām tādā Rīgas domas vēsturē, varētu teikt, ir liels, liels solis uz priekšu. Ir ļoti daudz būtiskas lietas, kas šobrīd ir precīzi formulētas šajos noteikumos par kapitāla sabiedrību pārvaldību. Vienlaikus ir pagājis
3 mēneši šobrīd, un mēs arī redzam, ka nevienmēr kapitāla sabiedrības saprot, kas tieši un kā tieši viņiem šobrīd ir īstenojums, kas ir tie konkrētie soļi, kas ir jāspar, lai, vai tā būtu informācijas pieejamība sabiedrībai, kas tiktu nodrošināta, vai kā organizēt iekšējos procesus, tostarp, piemēram, rīkojot konkursus vai nosakot pēc saprotamiem kritērijiem atlīdzības līmeni. Tā kā ir virkna lietu, kur mums kopā ar savām kapitāla sabiedrībām patiesībā būs Nu, tā kā skolā soli pa solim jāiet cauri arī šiem mūsu pašpieņemtajiem noteikumiem un jāsaprot, kā tos iedzīvināt praksē, lai labumu beigās no tā būtu mēs visi kopā. Un trešais izaicinājums, ko es gribēju ieskicēt mums, ko mēs šobrīd esam identificējuši un kas mazliet ir rezonējis pēdējās nedēļās arī publiskajā telpā, ir jautājumā par tā saucamiem zemesliekšņa iepirkumiem un procedūrām. Un mēs arī redzam, ka mums ir ļoti visā mūsu lielajā saimniecībā ļoti atšķirīgs regulējums dažādās struktūrvienībās un kapitāla sabiedrībās. Un šeit mums, lai arī sabiedrībai nerastos nesaprotam jautājumu par to, kā tad tiek izvēlēti konkrēti pretendenti un kas ir tie uzņēmumi, kam nodokļu maksātāji savus līdzekļus tērē beigās, ir jānosaka arī tāds vienots regulējums un skaidrs. Un šīs ir viennozīmīgi mums ārkārtīgi svarīgas, tostarp politiskas prioritātes, apzinoties, kā jau es sākumā teicu, Rīgas pilsētas pašvaldības lomu Latvijas kopējā ekonomikā, un arī to, ka caurskatāms godīgas pārvaldības nodrošināšana ir mūsu pilsētas un arī valsts konkurētspējas jautājums. Nu tā, es domāju, ka tas īsumā ievedām visu no manas būs, un pēc tam jau droši vien diskusijā mēs varam izvērst vēl kādas lietas. Noteikti. Paldies, Linda, liels par šo ievadu vārdiem tiešām ļoti iedvesmojoši. Nākamais runātājs ir Jēkabs Straumes kungs, un Jēkab, te tieši vairāk par to, jūsu lomu ne tikai kā sodīšanas institūcija, bet arī Linda, un pirms tam arī esam uzsvēruši par to, ka komunikācija, atgriezeniskā saite, varbūt arī par to trauksmes celšanas kanāliem, kurus mums visiem jau pēc likuma vajadzēja izveidot, un arī daudziem jau bija pirms likums ir pieņemts. Bet jā, par šiem aspektiem, un varbūt ko jūs kā arī kā kontrolas institūcija sagaidat no mums, un kā mēs varam tālāk sadarboties, un tieši par iekšējām kontrolas sistēmām un to nozīmi. Jā, paldies. Jāsaka, kad būt pēdējiem runātājiem laikam, ir vienlaicīgi vieglāk varbūt, bet arī tomēr grūtāk, jo ļoti daudz, kas tika pateikts, tai skaitā arī OECD pārstāvis prezentācijā, bija ārkārtīgi uzskatāmas, precīzas un saprotamas lietas. Pat ja nav skaidrs individuālai personai, kas ir iekšējās kontrolas sistēma un kāpēc tā ir vajadzīga. Līdz ar to es varbūt tikai... Mēģināšu pieskarties tam, ko mēs kā birojas patiesībā redzam, kur mēs kā valsts šobrīd atrodamies attiecībā uz šādu sistēmu ieviešanu un darbību, jo, jāsaka atklāti, mūsu uzskats ir tāds, ka daudz kur tomēr tās ir ieviesas tikai vienīgi formāli. Varbūt nedaudz par teoriju. Pirmkārt, mūsuprāt, ir nepieciešama vēlme. Vēlme valsts politikas veidošanas puses, vēlme no uzņēmēju puses, vēlme no publiskās tātad, pārvaldes iestāžu institūciju kapitāla sabiedrību puses, lai šī sistēma darbotos, lai šīs sistēmas darbotos godīgi un ar šo panāktu jau faktiski daudz, daudz labāk rezultātu nekā tas, kur mēs atrodamies šobrīd. Redziet, tur, kur sadurās vēlme publiskajam un privātajam sektoram, kas, protams, publiskajam sektoram ir teorijā
tātad saņēma pakalpojumus un preces par atbilstošu konkurētspējīgu cenu, sadurās vēlme no uzņēmējdarbības puses peldīt. Tas ir normāli uzņēmēji, ir tāpēc uzņēmēji, kad viņu vēlme ir pelnīt. Bet kamēr vien mēs nevaram runāt par šo vēlmi sabalansēšanu, mēs noteikti nevarēsim runāt par korupcijas risku samazināšanos valstīm. Es teiktu tā, ka no mūsu prakses, no mūsu pieredzes, no tā, ko mēs redzam, korupcijas gadījumi nekad nav notikuši, tāpēc, ka tikai viena puse vēlējusies iesaistīties koruptīvās attiecībās. Pat teikšu precīzāk, bieži vien uzņēmēji nevēloties aizstāvēt konkrētos koruptīvos darījumos iesaistīts uzņēmējs, bet uzņēmēji varbūt pat ir spiestā kārtā nonākuši šādās situācijās, lai varētu piepildīt savu vēlmi pelnīt. Jo no publiskā sektora puses ir darīts viss, lai uzņēmēji pārkāptu konkurences ierobežojumus, lai uzņēmēji vienotos par cenām, lai uzņēmēji iesaistītos koruptīvās schēmās. Un līdz ar to rezultāts ir tas, ka cieš sabiedrības intereses, valsts intereses. Mēs nesaņemam pietiekoši labu pakalpojumu par adekvātu cenu vai preci, un savukārt uzņēmējdarbības vide nonāk tādā greizā stāvoklī, kad īsti nesot konkurencei, nenotiek arī tāda attīstība, lai gal galā katrs savu uzņēmumu padarīt stiprāku un spētu ar savu kvalitāti uzvarēt valsts pasūtījumus, valsts vai pašvaldību. Rezultātā cieši visi, arī tie paši uzņēmēji, arī tās pašas valsts pārvaldes iestādes un varbūt pat tās personas, kuras ir iesaistītas koruptīvās attiecībās. Tas ir tāds aplus faktiski šim ciklam. Un vienīgais, kas to ir pārcīst, tā ir vēlme, kā es sākumā minēju, vēlme no valsts pārvaldes puses, lai iekšējās kontrolas mehānismi būtu ļoti stipri, caurskatāmi, kontrolējami, vēlme no katras institūcijas vadības, lai institūcijas reputācija būtu ļoti svarīga, lai institūcija neiekultos koruptīvās attiecībās, tāda tik kontrolēta tās personas vai amatpersonas, kurām ir tātad darba pienākumos nodarboties ar šādiem jautājumiem. Ko es varbūt to pateikšu par politisko vēlmi? Knab veidojot vai inicējot faktiski ministra kabineta noteikums par iekšējās kontrolas sistēmas pamatprasībām, korupcijas un interešu konflikta riska novēršana publiskajās personās. 17. Gadā, kad tas tika oktobrī apstiprināts ministra kabinetā, līdz tam, jāsaka, atklāti saņēma diezgan nopietnu pretestību, lai tādas sistēmas un šāda ministra kabineta noteikuma faktiski netaptu. Viņi tapa, viņi tika apstiprināti ar šiem noteikumiem no 18. gada 31. decembrim, tātad drīz jau būs 2 gadi, visām valsts pārvaldes institūcijām bija jāievieš iekšējās kontrolas mehānismi. Par to neieviešanu varēja saukt atbildības institūciju vadītājs. Ļoti grūti un lēnām tas gāja, jāsaka atklāt. Pēc 1 gada mēs tātad, veicot pārbaudus vai iztaujājot vai saņemot informāciju no šiem 1000 valsts institūciju, skaitļi nebija iepriecinoši. Situācija, protams, uzlabojās pēc gada, jau bija daudz labāk, bet atgriezīšos pie tā, ko es teicu. Mēs joprojām saskatām, ka daudz kur tas ir ieviests formāli. Ir jāiedarbina, lai tas patiešām arī strādātu.
tad mēs varam kā no valsts pārvaldes puses skatīties uz to, ka nu, vismaz valsts pārvaldes iestādes lielākā tiesa būs ar stipriem iekšējās kontrolas mehānismiem un tātad nu, neiesaistīsies vai ne, nu, tātad nepieļaus iesaistīšanos kādās koruptīvās attiecībās un savukārt sagaidot vienlaicīgi, ka uzņēmējdarbības vide darīs to pašu, bet nekad mēs nesasniegsim labu rezultātu, ja tas nenotiks abās pusēs vienlaicīgi. Tas varbūt tāds īs rezumējums par to, kur mēs atrodamies šobrīd. Jā, par trauksmes celšanu arī gribu piebilst, ka tas ir ļoti šobrīd pat labākus rezultātus nesošs regulējums, nekā mēs varbūt sākotnējiem gaidījām. Mēs tiešām kā birojas saņemam, tiekoši daudz trauksmes celšanas ziņojums no tiem, salīdzinoši daļa, varbūt pat kāda trešā daļa, ir tādi, kuros mēs pārbaužu rezultātā konstatējam šos pārkāpumus. Birojas gan noteikti nav tā iestāde, kura saņem visvairāk, cik man zināms, tad valsts ieņēmuma dienas saņem visvairāk trauksmes celšanas ziņojums. Tas ir labi, tas jau arī ir solis pareizajā virzienā. Nu, atskatoties uz pēdējiem trim gadiem, es teiktu tā, ka situācija uzlabojās, ar katru gadu solīti pa solītēm mēs panākam izmaiņas valsts pārvaldē un varbūt arī uzņēmējdarbības vidē, bet kā jau minēja Uzols kundze, ir nepieciešama metodiskāka pieeja korupcijas riska apzināšanai un ar šiem faktiski rezultātiem, ar to, ko mēs redzam, ir jāstrādā ar publisko sektoru, jāstrādā arī ar privāto sektoru. OECD pārstāvu pareizi pieminēja. OECD uzsvars ir uz pārrobežu kukuļošanu, tātad padarīt uzņēmējdarbības vidi godīgāku visās OECD valstīs, un ne tikai, lai būtu pārliecība par to, ka OECD dalībvalstu uzņēmēji uzņēmumi piedaloties iepirkumos trešajās valstīs vai savstarpējās valstīs, starp OECD valstīm, nepieļauts, neskatoties uz to, cik stiprs ir publiskais sektors katrā konkrētā valstī, cik stiprs ir iestādes, kas cīnās novērš un apkaro korupciju, nepieļauts tātad iesaistīšanos koruptīvās attiecībās, nepieļauts kukuļošanu, vārdu sakot. Tas ir būtiski, mēs uz to skatāmies ļoti nopietni, ir Latvijai arī jau precedenti, ka kad mēs esam izmeklējuši un atlājuši šādus gadījumus sadarbībā arī ar citām valstīm, partneriem. Tā kā mans šī brīža rezumējums būtu tāds, ka situācija uzlabojās, bet, protams, mēs vēlētos, lai tas notiktu vēl straujāk. Paldies. Jā, paldies. Paldies visiem sarunas dalībniekiem par ievadvārdiem. Šobrīd ir tā, ka tehniskā pauze, bet nav ilga. Esam atpakaļ pēc nu, jau 10 minūtēm, tad 11.42 atsāksim mūsu pasākumu. Un atsāksim tad viņu ar to, ka jautājumu dalībniekiem, un pēc tam ir arī diskusija ar mums visiem šī, ja tā varētu teikt, paneļa dalībniekiem. Vēl vienreiz atgādinu, ka jautājums gaidām uz Slido ar tēmturis 4 konference, un lūdzu jautājumus, un tad tiekamies pēc 10 minūtēm. Paldies! Tādos. Motivācija iniciatīvas ievies tiešām atbilstošas kontrolas sistēmas. Vai tie ir KPI vai kaut kas cits? Vai tiešām mēs visi gaidām, ka saņemam kaut kādas nodokļu atlaides, kā tika minēts OECD pētījumā, vai tie varbūt arī kaut kādi citi motivatori, kur mūs vienkārši uzslavē? Laba pārvaldība, kā uzņēmuma peļņu, drivers, ja drīkst lietot, un vai tikai uzņēmumam ir laba pārvaldība iekšējā kontrola tikai izdevuma pozīcija.
šīs ir lietas, kuras, es domāju, mums būtu vērts pārunāt, un arī pēdējais, kas izskanēja un ir ļoti svarīgi, tātad informācijas apmaiņa, datu kvalitāte, kā tas viss var palīdzēt mums labāk piedalīties iepirkumos, arī labāk pārvaldīt savus uzņēmumus, un neaizmirsīsim, protams, par mazajiem un vidējiem uzņēmumiem, kā šos uzņēmumus motivēt, kā, teiksim, viņiem pierādīt, ka tiešām iekšējā kontrolas sistēma ir arī priekš viņiem. Jeb te nesen gadījās lasīt grāmatu, ko kolēģi Igauņi uzrakstījuši tieši par atbilstību naudas atmazgāšanā, un interesanti, ka viņa grāmatas ievadā bija paņēmuši Cicerona teicienu par to, ka būtībā jau dzīve ir vienkārša, tikai mēs visi esam tendēti viņu nepārtraukti sarežģīt. Tāpēc varbūt to, par ko mēs runājam, sadalīsim tādos apakšreizinātājos un nemēģināsim iet par to, cik tas ir sarežģīti, bet gan par to, kā to visu labāk ieviest, jo stingri ņemot, mēs jau, lai kā arī būtu, runājam par visu mūsu kopīgo mantu, visu sabiedrības mantu. Tā nav kaut kas, kas tur guļ un nevienam nepieder. Tā ir visa mūsu, un jautājums ir tas, ko arī teica gan Zlata, gan Jēkabs, gan visi tie labāki pakalpojumi, labāka konkurētspēja. Un tiešām gribētos uzsvērt, ka mēs jau neesam atrauti no pasaules ekosistēmas, un negribas novirzīties no tēmas, bet nāk virsū arī viss, kas ir saistīts ar ilgtspējīgām finansēm. Ja jūs dzirdējāt, tad EBRD, tas ir OECD minēja arī EBRD, ka jau EBRD, Rekonstrukcijas attīstības banka, savos līgumos iestrādā dažādas prasības par labu pārvaldību, korupcijas novēršanu, lai tiktu saņemts finansējums. Nu, jāsaka, ka tas vienmēr ar tā arī ir, ka caur finanšu sektoru, caur visām globālajām ķēdēm, tas agri vai vēl tāpat nonāk pie mums, tāpēc labāk būsim jau tagad sagatavot ilgtspējīgām finansēm un uztversim arī iekšējās kontrolas sistēmu labu pārvaldību, kā šīs ilgtspējīgās finansējuma un attīstības sastāvdaļa, arī ņemot vērā, protams, Eiropas zaļo kursu. Labi, varbūt tad sāksim, Zlata, tieši ar tevi, arī kā ārvalstu investoru un arī auditoru. Te daudz, kur izskan un jautājums, iekšējā kontrolas sistēma, vai tā ir tikai iekšējais audits, vai tas ir kaut kas plašāks? Es gribētu pateikt, ka iekšējā kontrolas sistēma ir darbību kopums, un viennozīmīgi iekšējais audits ieņem nozīmīgu lomu visā šajā darbībā kā pārbaudes institūcija, bet pēc būtības iekšējais kontrolas sistēmas sākās ar to, vai mūsu darbinieki ir apmācīti un vai viņi saprot to, kas ir labi, kas nav labi, kas ir pieņemts mūsu uzņēmumā un kas nav pieņemts mūsu uzņēmumā. Un tālāk iekšējā kontrolas sistēma plēšās tālāk un runā par to, kādas ir mūsu sadarbības nosacījumi, ko mēs pieņemam no trešām pusēm, ko mēs nepieņemam un kādas darbības mēs veicam. Jo ir pilnīgi skaidrs, ka iekšējā kontrolas sistēma viņi ir domāta tam, lai pasargātu uzņēmumu, nu, visā darbības procesā, jo ir pilnīgi skaidrs, pat ja ir tā saucamais uzstādījums no augšas, bet ja cilvēks nesaprot, kāpēc tas ir vajadzīgs un ko vajadzētu darīt visā darbības procesā, tad rezultāti varētu būt ļoti neviennozīmīgi. Un iekšējā kontrolas sistēma, tas ir rīks pēc būtības, kas palīdz īstenot šo te uzstādījumu, būt godīgiem, slēgt godīgus līgumus, piedāvāt godīgus nosacījumus un atbilstoši runāt un stāstīt uzņēmumu iekšēji par to,
kādi ir šie nu, tā kā uzstādījumi kopumā uzņēmumi uzstādījumi. Bet tas ir pilnīgi skaidrs, ka mēs nevaram atstāt tikai vārdos un uzņēmumu vadībai gan iekšējam auditoram, gan arī droši vien arī jebkuram vadītājam ir jābūt procesiem un jābūt kontrolas instrumentiem, kādā veidā es to varētu pārbaudīt. Un tad, ja mēs runājām par iekšējām kontrolas, šīs te ir darbību kopums, kas ļautu mums pašiem novērtēt, vai mēs daram pareizo darbu, vai mūsu darbinieki apzinās, kas no viņiem ir prasīts, un vai mēs spējam sekot šīm te galvenam uzstādījumam nekrāpties, ja? un nodrošināt to visu. Jā, paldies. Tāds jautājums, ko, man liekas, Lata lielis pateica par to, ka tas ir jāsaprot visiem par to, kādas ir mūsu vērtības un ka šie uzstādījumi sasniedz arī ikvienu darbinieku. Linda, tiešām jūs bijāt ļoti iedvesmojuši savā runā un man ir arī jāsaka jums, ka no slaido ir saņemts no valsts kancelējas Ines Kušķas ziņa, tas gan nav jautājums, bet valsts kancelēja saka, ka viņi grib uzteikt Rīgas pašvaldību par darba trauksmes celšanas likuma ieviešanā, daudz vietu nozīmētas kontaktpersonas, ar kurām laba sadarbība valsts kancelējā, tā kā liels jums paldies un arī ārējais novērtējums ir par Rīgas domu, bet kā jums, kur ir 15 uzņēmumu un kur jūs teicāt, ka katrā uzņēmumā tur ir kaut kāds savs redzējums par to, ka arī atsaucoties uz OECD šo pētījumu, kādus praktiskus soļus jūs ja tā veiksiet, lai tas augst, jūsu uzstādījums, jūsu stratēģijas kļūtu par katru uzņēmumu ikdienu un kā uzņēmumam pateikt to, ko Gailes kundze teica par to, ka tas nav apgrūtinājums, bet tas, ka tas ir vajadzīgs iestrādāt kaut kādos KPI-os, vēl kaut kā, kā tiek piedāvāts, kādas ir jūsu redzējums un varbūt arī par to, ka nenoliedzam valsts un pašvaldību uzņēmumiem ir tā loma, ka viņiem ir jārāda piemērs arī citiem uzņēmumiem. Tad arī varbūt par šo lomu un kā jūs to domājat komunicēt un rādīt. Paldies. Paldies, tiešām paldies arī Kušķas kundzei par atzinīgajiem vārdiem, bet apzinoties to, ka kaut kas ir izdarīts un šī trauksmes celšanas sistēma ir iedibināta, mēs tiešām saprotam, ka tagad pēc gada mums viņi ir jāpārvērtē un jāskatās, ko mēs varam darīt, lai viņi kļūtu efektīvāka, jo šī te sadrumstalotība, ko mēs redzam savā saimniecībā, ir diezgan liela dažādos aspektos. Arī tos tur kādi kārtība trauksmes celšanā. Es jau pieminēju arī šos zemesliekšņu iepirkumus. Tad ir vairākas lietas, kur prasās pēc tādas centralizētākas pieejas. Arī starp citu pretkorupcijas plānu sastādīšanā. Mēs esam iestādi, nu, arī kā Rīgas pilsētas pašvaldība, kur mums ir ārkārtīgi daudz, mums ir 53 dažādi pretkorupcijas plāni dažādām struktūrvienībām un arī kapitāla sabiedrībām. Un šeit viennozīmīgi mēs šobrīd ļoti aktīvi vērtējam un plānojam tos soļus, kā mēs no plāniem pārējam pie rīcības, lai samazinātu šo papīru darbu, bet to koncentrētu kādās konkrētās rīcībās riska izvērtēšanā. Man vēlreiz jāatcaucās uz noteikumiem, iekšējiem noteikumiem, kas Rīgas domē ir pieņemti par kapitāla sabiedrību pārvaldību un arī likuma grozījumiem, kas stājās spēkā šī gada 1. Janvārī, kur kapitāla daļa turētājs šobrīd ir izpildu direktors. Respektīvi, mēs kā vēlētās politiskās amatpersonas esam, nu, kā lai saka, ar mazāku tiešo piekļuvi pie kapitāla sabiedrībām, bet tas nenozīmē, ka mums nav atbildība kā īpašniekiem. Un šie te paši labās pārvaldības noteikumi arī ļoti skaidri pasaka, kas ir politiķu Rīgas domē atbildība. Tostarp strādājot pie vidēja termiņa darbības stratēģijas, kas ir jādara mūsu komitejām un kas ir jāpieņem Rīgas domē. Protams, var arī mums rodas jautājums,
Cik taustāma varbūt ir tā ietekme, ja mēs to skatām, teiksim, un caur tādu vidējās darbības termiņu stratēģijas prizmu kā politiķi. No otras puses, ja mēs atskatāmies uz tiem gadiem, kas mums ir aiz muguras un domājam par kapitāla sabiedrību pārvaldību Rīgā, šādas rīcības vai intereses no Rīgas politiķu puses vispār vērtēt un runāt, par mūsu uzņēmumu stratēģiju un rezultātiem, ko mēs sagaidām, arī KPI, piemēram, nosakot kaut ko konkrētu, ko mēs pēc gada izvērtējam, nav bijis vispār, šāda kritērija nav bijis vispār. Tā kā mums ir nu, šobrīd tuvākie, nākamajā gadā būs unikāla iespēja darīt šīs lietas pirmo reizi Rīgas tā kā tie pašvalda, Rīgas saimniecībā. Un man arī viennozīmīgi jāpiekrīt Gāles kundzei tajā arī par to, ka godīgāk dzīvot ir vieglāk mums visiem patiesībā. Par tiem konkrētajiem soļiem mūsu komunikācija un vispār sava vēstījuma novadīšana ir tas, ar ko mēs sāksim rītdien, kur arī kapitāla sabiedrību vadītāji un vidēja līmeņa vadītāji piedalīsies, ka mēs dodam to savu vēstījumu, kas, kā mēs redzam iekšējo kontroli, kas ir tie uzsvari, ko mēs gribam, lai viņi īsteno arī runājot par atbildības piemērošanu. Un es domāju, ka nākamā gada laikā mums būs pie šīs izglītošanas aspekta ļoti sistemātiski jāstrādā. Tas ir tas, ko mēs esam sapratuši šo divu mēnešu laikā, kopš mēs strādājam Rīgas domē, par to, lai kapitāla sabiedrības, kurām nav bijusi tāda prasība vai pasūtījums no augšas šo te pārvaldību labo iedibināt, lai viņi arī saprot, kas ir tie konkrētie rīcības soļi, ko mēs no viņiem sagaidām. Tas būs lielā mērā arī droši vien tāds izglītošanas darbs. Un runājot par vispār visiem darbiniekiem arī vidējā līmenī, kas strādā un par viņu informētību, par pretkorupcijas pasākumiem, arī aptaujas un tie iekšēji rādītāji un analīzes, kas ir veikta, liek mums gribēt daudz labāku informētību vidējā līmenī. Un šeit, es domāju, mēs skatāmies, kā lielu uzsvaru likt uz e-apmācībām, kas, piemēram, Rīgas domas pašvaldībā, kur ir vairāk 10 000 darbinieku, līdz šim vispār nav bijusi. Tad tas apmācības ir ļoti sporādiskas, bet mēs neizmantojam līdz šim tāds 21. Gadsimta rīkus, kas ir ļoti vienkārši, kur ir e-apmācības, liekot klāt arī zināšanu pārbaudu un vienkārši uzliekot to par pienākumu visiem darbiniekiem regulāri iziet. Lieliski, paldies. Laikam tā ir tas, ko mēs te visu arī runājam par to, ka negribas lietot šo vārdu krīze, bet, teiksim, šī situācija ar Covidu mums viss arī ir pavirzījusi tieši digitālajā uz priekšu tehnoloģiju izmantošanā. Bet pārējot, Liņa, no jums un varbūt jautājums vairāk arī visiem, kaut gan es tā no sākuma skatos uz Katrīnu, bet es domāju, ka visi droši var pieslēgties. Un tādi trīs jautājumi, kurus gan uzdod Slido, gan vispār viņi ir arī izkristalizējušies, tātad kur mūsuprāt, kā mums šķiet, kur baidzētu būt iekšējai kontrolas sistēmai spēcīgākai valsts sektorā, valsts uzņēmumos vai arī privātajos uzņēmumos vienādi spēcīgi? Un nākamais ir, ko uzdod arī, kā motivēt privātos uzņēmumus ieviest iekšējo kontrolas sistēmu uzdevumā? Kādi pasākumi ir jāveic valsts iestādēm? Katrīna, tad sāksim varbūt ar tevi, bet vispārējie droši pieslēdzamies un palīdzam Katrīnai. Sevišķi varbūt arī Zlata, šeit ir arī jautājums par to, ka kāds ir mūsu viedoklis par starptautiskos ISO standartu 37001 nozīmi. Tas ir tieši standarts, kas attiecās uz pretkorupcijas sistēmas izveidošanu, kam viņš būtu piemērots, vai visiem, vai arī maziem uzņēmumiem. Gribētos tādu vairāk diskusiju, lai nav tā, ka tikai mēs viens, Katrīna, vārds tev varbūt, tad tu sāci un mēs visi pārējie papildināsim. Jā, paldies par šiem jautājumiem, par to, kur vajadzētu spēcīgāk šo iekšējās kontrolas sistēmu.
gribētos teikt, ka tā, tur, nu, tām kontrolas sistēmām ir jābūt, un viņām jābūt vienlīdz spēcīgām, lai visos tajos posmiņos, jo tie posmi dažādi, vairāk, lai visos tajos posmos šāda tāda negodprātīga rīcība, nelikumības arī tiek izķert. Ja, nu teikt, ka tikai vienai pusē vai otrai pusē, un tad vienai pusē spēcīgāk, jo ne visos posmos ir iesaistītas abas puses. Ja, nu tas ir tāds sadarbības ķēdes process, ja, tur sastāv process no maziem gabaliņiem. Un kopā saliekot, es teiktu, ka vajadzētu, ka abās pusēs ir spēcīgi šie te mehānismi, Un tas, protams, ļoti dabiski noved pie tā otra jautājuma, kā tad motivēt uzņēmumus privāto sektoru šīs te kontrolas sistēmas ieviest. Jo nu, publiskajā pusē tas ir nu, pienākums, Straumas kungs minēja, ar ministra kabineta noteikumiem uzlikts, ka šādām sistēmām jābūt un tām ir jādarbojas. Tad ir jautājums, kā motivēt privāto sektoru. Un jāsaka, ka no tādām sarunām ar uzņēmumiem nu, tas monetārais vai fiskālais stimuls vienmēr darbojas. Viņš ir spēcīgāks. Un tas var būt visdažādākajos veidos, gan kā burkāns, gan arī kā pātaga. Vienlaikus, nu, raugoties no tādas mūsu uzņēmēja darbības vides un kopuma, šien, nu, ar pātagām nevajadzētu pārcensties un skatīties, kas tad ir tie burkāni. Ja? Kā mēs varam, nezinu, piemēram, ja šīs sistēmas ir, ja? Tad droši vien, tajos pašos publiskajos iepirkumos, kad uzņēmumi piedalās, ka viņiem iespējams ir kāda labāka nosacījuma. Kas, protams, ir diskusijas jautājums par to, vai to vispār var izdarīt esošajā kopējā Eiropas Savienības un pēc tam nacionālajā regulējumā, vai pēc tam arī, teiksim, pašvaldību regulējumā saistošajos noteikumos un iepirkumu kvalifikācijas prasībās, ja, un kā to izdarīt. Es jau pieminēju, ka šie te standartizētie iepirkumi, šīs te standartizētās kvalifikācijas prasības, arī vadlīnijas, ko izstrādā kopā ar nozara asociācijām, var būt viens no tādiem veidiem, kā abām pusēm kļūt izglītotākām par šo procesu kā tādu, kā arī meklēt iespējamos risinājumus, nu, lai tai ķēdes posmā, nav to iztrūkumu un melno posmu. Bet atgriežoties pie tās motivācijas, jā, visdrīzāk, ka tie ir kādi fiskāli motivatori un tad vairāk tie burkāni pusē. Jā, paldies un skatoties, jo arī jautājums, kas ir ienākuši slaido, vēlreiz gribētos runāt par mazajiem un vidējiem uzņēmumiem, jo šāds komentārs, ko mēs varētu atbildēt šādiem kolēģiem. Mazajam un vidējam uzņēmumam jādomā, kā izdzīvot, kur ņemt resursus pret korupcijas kontrolei. Un par mūsu pasākumu nevajadzīgs pasākums, ja ko reāli uzņēmumam nedod. Un tas sasaucās ar tiem jautājumiem, vai tagad būs tā, kad uzņēmums, kurā nav laba iekšējā kontrolas sistēma, vairs nevarēs piedalīties iepirkumos, nesot tādas normatīvo aktu prasības. Un tad nākamais jautājums, ja tādas prasības nav, vai tomēr, ja mēs runājam par valsts iepirkumiem, vai tai nebūtu jābūt prasībai, ka viņa var piedalīties tikai uzņēmumi, kuros ir atbilstoši iekšējā kontrolas sistēma, Nevis iekšējā kontrolas sistēmas pēc, bet tieši atbilstoši. Arī mazā uzņēmumā noteikti var izveidot viņa riskiem atbilstoši iekšējo kontrolas sistēmu. Un tas ir tas, ko Zlata teica, ka iekšējā kontrolas sistēma jau nav dokumentu kopums. Un arī Straumas kungs jautājums ir par to knābam. Kad tad beidzot knāps kādu ieliks cietumā par kukuļošanu iepirkumos, daudzas lietas izčākst.
Un jautājums no Evijas Jansons, vai politiskā līmenī tiek apspriests jautājums par resocializācijas programmu izstrādi personam, kurš atrodas cietumā par ekonomiskajiem un finanšu noziegumiem. Tas varbūt ir viss par to, kā sodīt un ko pēc tam ar cilvēkiem darīt. Un par valsts iepirkumiem jādāc arī jums, vai vajadzētu, un ja vajadzētu, tad kādā formā, kā to var pārbaudīt, bet... Jā. Ar ko sāksim ar Jēkabu? Dats ar jums sākam. Jā, droši vien es te tā jau iespraucos uzreiz. Jā, runājam par šiem te iekšējās pretkorupcijas kontrolas sistēmām un vai tās varētu kļūt par nosacījumu priekšrocībām publiskajos iepirkumos, nu tik lineāri tas šobrīd normatīvajos aktos nav. Tas ir skaidrs. Protams, iekšējās kontrolas sistēma varētu būt uzņēmumam tas tramplīns, ar kuru viņš atgriežas publiskajā iepirkumā, ja iepriekš viņam ir konstatēti pārkāpumi. Ja, mēs zinām, ka publiskajos iepirkumos ir uzticamības pierādīšanas instruments. Tātad pat, ja tu esi it kā izslēdzams par to, ka tev ir šādi nodarījumi bijuši un arī konstatēti un atzīti, tad šāda kontrolas sistēma, kuru atzīst un akceptē, un arī, nu, piemēram, kaut vai es nezinu, vai knaps vai konkurences padomu, katrs savas kompetences ietvaros ir devis arī kādu vērtējumu, tas varētu būt rīks, ar kuru uzņēmējs atkal atgriežas tajā apritē, jo daudziem no viņiem publisko iepirkumu līgumi un piedalīšanās publiskajos iepirkumos ir ļoti svarīgi un varbūt pat izdzīvošanas jautājumi. Bet attiecībā uz to, vai vajadzētu publiskajos iepirkumos to ielikt. Es teiktu, ka šeit ir tad apspriežams divas lietas. Pirmkārt, vai būtu normāli, ka to prasa savā publiskajā iepirkumā pasūtītājs, kuram pašam šī sistēma nav sakārta. Ja? Tad šeit būtu tas jautājums par to, ka tad, nu, es esam godīgi. Mēs esam šo sistēmu sakārtojuši pie sevis, un tad mums ir tiesības to prasīt arī no uzņēmēja. Ja? Tas ir tāpat kā ar šo te kvalitātes nodrošināšanas ISO. Ja? Ieliekam formālo prasību, patiesībā pasūtītājiem pašam pat nojausmas nav īsti, ko viņš ir paprasījis un kas tas ir un ko viņam tas iepirkumā dod. Bet viņš ar to ir izsits no šī iepirkuma, teiksim, tos pašus mazos un vidējos uzņēmumus, kam varbūt nav pieticis resursu tā ISO ieviešanai. Otra lieta par to, vai tā sistēma ir un darbojas, šis ir tas smagais jautājums. Arī, kā Katrīna minēja, ka publiskajam sektoram nav jau variantu, ir no MK noteikumi, man liekas, tās, kas liek to darīt. Ja? Bet, manuprāt, tā sāpe, par kuru runāja arī Strāmas kungs, viena lieta, ka šī sistēma ir it kā aprakstīta, it kā izveidota, jautājums, vai viņa darbojas. Un tad kā man publiskajā iepirkumā noskaidrot, ka tam uzņēmumam, ja viņš man tagad iesniegs kaut kādu raksta galu ar schēmām, ar aprakstiem, kā man noticēt, ka tas viss tiešām darbojas. Ja? Es nevaru teikt, ka galīgi to nevarētu izmantot, varbūt gan līguma izpildes nosacījumos pateikt, ka, piemēram, līgumu izpildot tevi ir jānodrošina, un tu man līgumu slēdzot pierādi, ka tev tomēr ir šī sistēma, nu vismaz kaut vai šī schēma ir skaidra, kas par ko atbild, kādi ir tie rīcības principi, kāds ir jūsu ētikas, nezinu, normas un kodeksi, ja? Nu, kā, tad es varētu to prasīt, tas ir iespējams. Tas, ko minēja Katrīna par šīm te vadlīnijām, kuras tiek gatavotas kopā ar nozara asociācijām, pie kā arī iepirkuma uzraudzības birojas jau ilgāku laiku strādā, un ir vairākas asociācijas, ar kurām arī šī sadarbība ir izveidojusies ļoti, ļoti produktīva. Bet šo vadlīniju problēma, un kas arī mazina uzņēmēju ieinteresētību iesaistīties, ir tā, ka šīs vadlīnijas jau nav obligātas. Un tad ir tas jautājums. Mēs te ieguldīsim savus resursus, sagatavosim šīs vadlīnijas, un galu rezultātā viņas netiks izmantotas. Un iepirkumā vienalga tiks iekļautas kādas prasības, nu, kas nav vērstas visu uz to godīgo konkurenci, bet uz to, ka nu, kādam par labu mēģinam šīs prasības ielikt. Bet, protams, ka vadlīnijas ir jāveido, jo nevienmēr, un es gribētu teikt, ka nevienmēr pasūtītāji šīs te muļķības dara aiz kāda apzināta ļauna nodoma. Ļoti daudzos gadījumos tā ir arī nezināšana, jo tirgu nepārzinam un nesaprotam, ko likt iekšā tajā prasībās. Un tad, nu, arī sakombinējam, norakstot no citiem pasūtītājiem visu, ko no atradām vai sapratām vai nesapratām. Ja? Un tad tas rezultāts ir. Tāpēc, protams, pie vadlīnijām ir jāstrādā, ja kurā gadījumā, pat ja tās ir vismaz instruments tiem, kas gribētu izdarīt to iepirkumu, organizēt labāk un godīgāk. Ja?
savukārt par burkānu uzņēmējiem, ja ir godīga konkurence, nu tas tā sliktā ziņa, ka pat ja mēs nodrošināsim to konkurenci ļoti, ļoti godīgi, mēs jau nevienam no viņiem nevaram pateikt, tev ir garantija uzvarēt. Uzvarētājs vienalga būs tikai viens. Ja tu atnāks uz šo iepirkumu ar savu ļoti godīgo cenu un neblefosi, un būsi ļoti godīgi iesniedzis to piedāvājumu, vienalga var izrādīties, ka tavs konkurents ir rentabloks, efektīvāks, arī attiecīgi ar labāku cenu, ar labāku piedāvājumu, un tu neuzvarēsi. Ja? Tāpēc, nu, bet nu, no otras puses mēs visi, protams, esam ieinteresēti tajā, lai spēles noteikumi visiem ir zināmi. Ja? Lai vismaz tik daudz, ka ja mums tie spēles noteikumi ir pateikti, tie visiem ir saprotami, principā visiem izpildāmi, un galvenais ir pārliecība, kā arī līdz galam tiks ievērot. Jo tas, ka neievēro pats savus spēles noteikumus, par to liecina arī tie administratīvie sodi, kuras uzliek iepirkumu uzraudzības birojas, iepirkumu komisijas cilvēkiem par to, ka piedāvājumi tiek vērtēti un uzvara tiek piešķirta uzņēmējiem, kas neatbilst sākotnē izvirzītajām prasībām. Ja? Tātad, acīm redzot, spēles noteikumi tiek mainīti spēles laikā. Nu, kas publiskajos iepirkumos pilnīgi noteikti nav pieļaujams. Ja? Un man arī ļoti patika šis te Lindas teiktais par e-apmācībām, jo mēs pie tā esam nonākuši pat pirms Covid krīzes, ka tas ir ļoti labs rīks, kā nonākt līdz lielākai auditorijai. Un, manuprāt, arī attiecībā uz gan korupcijas riskiem, gan arī konkurences jautājumiem, ko mēs arī ļoti ciešā sadarbībā šobrīd iepirkumu uzrādzības birojas knaps konkurences padomu strādā, ko patiesībā arī varētu attīstīt kā ļoti labu rīku. Paldies. Paldies, Jēkab. Tad jautājumi bija tieši jums par to sodīšanas funkciju kā motivātoru, par to, kad kāds no mums atradīsies vietās netik labiekārtotās par korupciju. Un vēl arī ir jautājums jums vai kādam citam jau ir labi piemēri par uzņēmumiem, kuri tiešām ir ieviesuši efektīvas pretkorupcijas sistēmas, piemēram, pēc kāda reāla korupcijas skandāla, vai arī sagaidot, lai nenokļūtu korupcijas skandālos. Tā kā, jā, kāda ir jūsu atbildi šiem uzņēmumiem? Jā, nu par ielikšanu cietumā, knap cietumā neliekt, un noteikti dara tiesa, knap izmeklē kriminālu procesus, administratīvās lietas un krimināla procesos lēmumus tālāk virza prokuratūru un tiesu. Tas fakts, ka mēs mazāk varbūt publiski dzirdam par notiesājušajiem spriedumiem nekā par tām aktivitātēm, kuras knap izmeklēšanas sākumā veids, nu tādas diemžēl ir, bet notiesājuši spriedumi ir un faktiski statistika rāda, ka varbūt viņi varētu būt bargāki, bet es neko vairāk teikt nevaru, jo tā varētu būt iztulkot, kā mēģinājums ietekmēt tiesu. Bet, jā, runājot, kas te bija pa jautājumu par sankcijām, jā? Jā, un par labiem piemēriem. Jā, mums ir zināmi labi piemēri. Pēc pēdējā lielā Atenergo korupcijas skandāla, mēs zinām, ka tika ļoti daudz kas izdarīts, lai uzlabotu pretkorupcijas iekšējo sistēmu Latvenergo. Tika ļoti daudz, vismaz mums varbūt būtu grūti novērtēt, vai tie pasākumi bija efektīvi, jo par to pilnas pārliecības nav, bet katrā gadījumā uzņēmums veic ļoti daudz un dažādas pasākumus, lai vismaz minimizētu potenciālus nākotnes korupcijas riskus. Bija krāpšanas risku vadības plāns, ētikas kodeks tika izstrādāts, interešu konflikta deklarēšana tika ieviesta, amata savienošanas atļaujas tika ieviestas, tika ieviestas kvalitatīvas apmācības visiem nodarbinātājiem, tika ieviestas ziņošanas mehānismi. Arī par privāto sektoru mums ir zināmi uzņēmums vārdos nesaukšu, bet ir zināmi fakti, ka vēl izmeklēšanas laikā jau ir noteikti darbs ar domu tādu, ka varbūt tas gadījumā jātiks saukt atbildību varētu
mīkstināt sodu, notika darbs pie iekšējās kontrolas mehānismu izstrādes un pilnveidošanas, lai to compliance varētu parādīt kā uzņēmumā labo gribu, lai nākotnē neatkārtotos iespējami korupcijas gadījumi. Jāgab, tad varbūt īsts jautājums, vai plānojam ieviest stingrākas prasības par tieši publiskajiem iepirkumiem un attiecībā par to, vai tajos varēs piedalīties tikai kādi, kuriem ir labas iekšējās kontrolas sistēmas. Dace jau uz to it kā atbildēja, bet jūsu kā nu, vadošās iestādes pretkorupcijas jautājumos viedoklis. Te būtu ļoti uzmanīgi jāskatās uz to, lai tas kaut kādā veidā neveicinātu potenciālu tieši konkurences arī tiesību neievērošanu, jo kaut kādā veidā ierobežot uzņēmums dalībai, nu, ļoti uzmanīgi būtu jāskatās, cik tālu mēs ejam un kas tas varētu būt, lai mēs neradītu situāciju, kad kādam tiek radītas priekšrocības tikai tāpēc vien, ka par viņu nav zināma kādi reputācijas riski vai nav bijuši kādi korupcijas gadījumi, tas būtu viens. Otrs, mēs neradītu situāciju, ka uzņēmēji cīnoties viens ar otru, varbūt mēģināt apzināti radīt reputācijas risku konkurentiem tādā veidā, lai to varētu izmantot, lai iepirkumā tika noraidīts kāds no dalībniekiem. Protams, kad būtu labi, ja viens no aspektiem būtu laba reputācija uzņēmumam, viens no labas reputācijas pamata akmeņiem noteikti ir iekšējās kontrolas mehānismus, kas darbojās un acīm redzam pārkāpumu kaut kā tā noteiktā laika periodā nav bijuši konstatēti, bet es nedomāju, ka tam vajadzētu būt vienam no izšķirošajiem. Tomēr godīga konkurence, saprātīga cena par saprātīgu atbilstošu pakalpojumu, tam noteikti būtu jābūt galveniem priekšnosacījumiem, lai uzvarētu. Jā, paldies. Varbūt arī jautājums mums visiem, gan kas strādā privātajās uzņēmumos, gan valsts, pašvaldība. Tas sasaucās ar jautājumu, ko uzdod kolēģi no valsts kontrolas, no valsts kancelējas Inteluxa, un tas, ko tikko teica arī Straumes kungs. Vai atlasot darbiniekus vadošajos amatos, nevainojamai reputācijai nebūtu jābūt kā prasībai, un izpratnē par korupcijas lietām arī kā prasībai, un iestājoties šim gadījumiem kaut kādiem, nedod Dievs, un nav izveidot atbilstošu kontrolas sistēmu, atbilstošu riskiem, reāliem riskiem izveidot, vai tas arī uzreiz nebūtu automātiski pamats šiem darbiniekiem, kurš ir tieši uz šo amatu atlasīt, uzskatīt, ka vairs nav nevainojama reputācija, un viņam vairs nav vietas attiecīgajā uzņēmumā. Tas nav jautājums kādam konkrēti, kāds varbūt vienkārši no mums var sākt reflektēt par šo. Varbūt Zlata no ārvalstu pieredzes, un tad mēs papildinām. Es mēģinu noformulēt. Es gribētu teikt, ka viennozīmīgi reputācija un uzņēmuma vadītāja reputācija ir izšķirošā nozīmē vispār kopumā, kā uzņēmums strādā. Jo nu, pēc būtības mēs jau saprotam, ka uzņēmuma vadītājs ir, nu, jāsaka tā, uzņēmuma seja. Ja? Un līdz ar to gan darbinieki, gan es gribētu pateikt visās trešās puses viennozīmīgi vērtējot attieksmi pret korupcijas riskiem vienmēr skatās uz uzņēmumu vadītāju. Līdz ar to es tikai varētu piekrist tam, ka nevainojama reputācija ir viena no svarīgākām lietām, tiešām runājot par nu, visiem uzņēmumiem, gan starptautiskiem uzņēmumiem, gan vietējiem uzņēmumiem, gan maziem, gan lieliem uzņēmumiem, jo tiešām, jo tas, nu, tā kā viens no galveniem priekšnosacījumiem. Tas, ko es varbūt, Jāni, gribētu iestarpināties, varbūt, nu, tā kā noliekot malā reputāciju, varbūt kāds cits varētu palīdzēt, ir runājot par tiešām šo kontroļu sistēmu un ISO standartu ieviešanu, un varbūt būsim pragmātiski. Es
Es uzskatu, ka ja mēs spēsim tiešām iedarbināt darbojošo un ļoti efektīvas kontrolas sistēmas lielajos uzņēmumos, ja, gan starptautiskos, gan vietējos lielos uzņēmumos, gan valsts un pašvaldības uzņēmumus, šī būs ļoti liela daļa no darba izdarīta, jo lielo uzņēmumu procesi, viņi sevi, nu, kā lai pateikt, viņi veicinās arī mazo uzņēmumu sakārtošanu. Ja, jo tie procesi ir neatrauti. Nu, nepavēlti, pieņemsim, mēs redzam, ka ja banku sektorā, ja bankas sāka prasīt vairāk uzņēmējiem par viņu iekšējas kontrolas sistēmām, kādas viņi ir un ko uzņēmumi dara, piedāvājot varbūt labākus komerc nosacījumus vai piedāvājot labākus, nu, tā kā, sadarbības noteikumus kopumā, es domāju, ka šīs viennozīmīgi palīdzēs visai industrijai un visai valstī. Līdz ar to es negribētu, varbūt es gribētu mums visiem novēlēt, prioritizēt kaut kādas lietas un sākt ar svarīgāko. Ja? Un svarīgākais viennozīmīgi ir lielie uzņēmumi, gan publiskie uzņēmumi, gan valsts un pašvaldības uzņēmumi, gan biržā kotētie uzņēmumi, kas tiešām nesīs to nu, pareizo attieksmi, es gribētu pateikt, pret šo lietu un nostādīs to toni valstī. Jā, paldies, Lati. Es tikai domāju, ka mūsu arī auditorija saprot to, ka ja mēs runājam par lielajiem uzņēmumiem, tas nenozīmē, ka es kā mazais uzņēmums, tad peldēšu tikmēr, kamēr mani nepamanīs. Skaidrs, ka mums lielajiem, skaidrs, ka mums tiem, kas ir kaut kādās industrijās, kur tās prasības ir augstākas, mums arī tā atbildība ir augstāka. Un paldies, Lati, par labiem vārdiem, par industriju, ko pārstāv es. Jā, mēs daudz strādājam šajā jomā un tas, ko mēs jau te runājam, ilgtspēja būs nākamajiem gadiem, un Katrīna arī to noteikti saka, un visi ilgtspējas jautājumi nākamajiem gadiem mums būs arī ļoti svarīgi, es gribētu teikt, ka gadu desmitiem. Tāpēc jau tagad visi tam kopā gatavosimies, lai tiešām nav, ko tas saka Zlata, ka lai nav tā, ka atkal mēs runājam par to, ka ir kaut kāda negodīga konkurence, jo kāds kaut ko nav izdarījis, un tāpēc viņam finansējums ir dārgāks vai vēl kaut kas. Bet jā, Zlata arī atbildēja uz jautājumu par to, kad būs obligāta prasība ieviest šo 37.001 standartu uzņēmumos un arī Dats pirms tam laikam labi to ir pateikusi, ka tie standarti un sertifikācijas jau nav pašmērķis, kas stāsts ir par efektīvu kontrolas sistēmu. Jā, ja tas standarts ir vajadzīgs, ja tas uzņēmumam tiešām palīdz un viņš ievieš pēc būtības, kāpēc ne? Bet ieviest noteikti kontrolas kvalitātes sistēmu kvalitātes pēc ir laikam aplami. Pāriesim varbūt pie nākamās tēmas, tas viss ir, kas bija saistīts ar izglītību, komunikāciju, trauksmes celšanu. Un acīm redzot, sāksim ar to, kad arī jautājums mums visiem ir par to, ka uzņēmumu uzdod tādu, ka mēs esam uzņēmumi, mazi vai netik mazi vai lieli, kas būtu tas, kas ir jāsāk, lai ieviestu šo kontrolas sistēmu un kā valsts un sabiedriskās organizācijas to varētu palīdzēt vai uzņēmumam pašam jāsāk no nulles. Un tai pirmkārt jau jautājums bija knābam un tas bija stāsts par vadlīnijām. Vai vadlīnijas, neskatoties uz to, ka Dace pateica diezgan tāds skeptisks vārds, vai tomēr vadlīnijas kā žanrs nav vairāk arī attīstāms, lai mēs visi kopā palīdzētu. Respektīvi, Katrīna, vai vadlīnijas, ja viņas būtu, vai viņas palīdzētu tādai organizācijai kā tev un tavas organizācijas biedriem un arī tiem, kas ir ārpus? Droši vien, ka ir svarīgi, man liekas, ka mēs iepriekšējā diskusijas daļā ļoti labi pieskārāmies, ka tai sistēmai viņai jābūt pēc būtības. Viņi var tehniski uzrakstīt pareizi un salikt schēmu, bet
ja viņa nenāk no uzņēmuma vadības, no uzņēmuma īpašnieku izpratnes un tādas iekšējās iedzīvināšanas uzņēmumā, tad, nu, tad tam nav tās pievienotās vērtības beigās. Un, protams, tāds tehnisks dokuments ar vadlīnijām, kā to pareizi izdarīt un uzlikt uz papīra, būtu ļoti noderīgs. Bet tam pilnīgi noteikti, nu, ir jānāk, nu, tam jānāk komplektā ar pašu tādu uzņēmumu vēlmi mainīt šo savu darbību, savu darbības modeli un šīs sistēmas ievies pēc būtības. Un bija tas jautājums par mazajiem un vidējiem uzņēmumiem un viņu resursiem. Un, nu, es teikšu tā, un mēs par to arī savā organizācijā esam diskutējuši, publiskais pasūtījums, tā ir valsts nauda. Tā ir mūsu visu nodokļu samaksātā nauda, un līdz ar to šī nauda gan tas, kur tā tiek tērēta, gan kā tā tiek tērēta, gan kas to tērē, nu, tas prasa droši vien nedaudz lielāku un papildus uzraudzību un kontroli no visām iesaistītajām pusēm. Tā skaitā arī no uzņēmumiem. Un tā ir sava veida, nu, es gribu teikt, privilēģija būt šajā sistēmā, piedalīties publiskajos iepirkumos. Un tas prasa no uzņēmumiem droši vien atvērt un parādīt savu darbību vairāk, kļūt caurspīdīgākiem, kā varbūt, ja tev ir tikai darbības starp diviem privātiem uzņēmumiem, kur arī mēs jau no OECD dzirdējām, jau arī tagad jau lielie uzņēmumi, veicot savus pirkumus no citiem mazākiem uzņēmumiem, pat privātā kārtā pieprasa tādas pašas prasības, kā šobrīd valsts publiskajos iepirkumos. Tikā, nu, tā ir, tas ir tā iešana uz caurspīdību, atvērtību, un tā ir loģiska prasība. Ja, nu, tas ir jāsaprot, mums vienkārši ir uz to jāiet, jāmaina savus domāšanas veids, un tad kopā ar ļoti praktiskām, tehniskām vadlīnijām, kā to izdarīt, mums veidojas ļoti labs komplekts, kā šo publisko naudu tērēt, nu, kvalitatīvi, saņemot atbilstošu pakalpojumu par atbilstošu cenu, nodrošinot arī šos te godīgas konkurences principus starp uzņēmumiem. Un tad mazinās, nu, vismaz daļa no riski. Jā, paldies, Linda. Jums vai palīdzētu šādas vadlīnijas ieviest arī jūsu uzņēmumos labāku pārvaldu? Protams, tas viss neatceļ to, ka tam visam jābūt riskos balstīt un riskos izvērtējumā pamatotam, bet tomēr vadlīnijas kā žanrs, neskatoties uz to, ka viņš ir tā saucamais soft law, vai tas palīdzēs? Vadlīnijas noteikti ir noderīgas, un viņas, piemēram, attiecībā uz kapitāla sabiedrībām šobrīd mūsu pašu noteikumos par kapitāla sabiedrību pārvaldību jau ir uzliktas par pienākumu. Tādām ir jābūt. Cita lieta, ka tikai 3 mēneši kopš šie noteikumi ir spēkā, un šis ir viens no tiem procesiem un soļiem, ko mēs uzraugam šobrīd, un mums ir arī tādi iekšējie termiņi noteikti, ka tam ir jābūt izstrādātam, bet viņas jau ir noteiktas. Bet, es domāju, reflektējot par to, ko mēs šobrīd esam runājuši, man liekas, ļoti svarīgi arī pašiem sev apzināties, ka aiz visu stāv cilvēks, un tad viņa tā izpratne un attieksme par lietām. Un tikko arī Katrīna runāja par atbildību pret nodokļu maksātāju naudu un to, kā mēs viņu tērējam, un es nevaru atcerēties, 90. gados es pats studēju norvēģu valodu, un es domāju, ka pēc tā norvēģu pasniedzēja tik daudz runā par tiem nodokļu maksātāju naudu, es tādu vārdu kombinācija nemaz tik bieži, nu, negadījās dzirdēt Latvijā. Un arī mums ir pagājis vienkārši kaut kāds laiks, vairākas 10 gadus, koš mēs izaugam līdz tam brīdim, kad runāt par nodokļu maksātāju naudu, ko mēs tērējam, nevis kaut kādu abstraktu valsts vai pašvaldības, bet nodokļu maksātāju naudu par publiskiem līdzekļiem kļūst normāli politiskajā līmenī, un mēs arī tad
mūsu pienākums panākt, lai arī visa sabiedrība to tiešām sajūt šūnu līmenī, ka tā atbildība ir visiem kopīga. Es mazliet gribēju vēl pieskarties solīt atpakaļ, kad mēs runājām par vadību un par reputācijas jautājumiem. Es aizmirstu piebilst viena no lietām, ko Rīga ir mainījusi attiecībā uz kapitāla sabiedrībām, ir veids, kā tiek iecelti padomi un valžu locekļi, un tagad tiek īstenots šis nominācijas process. Un 20. Gada laikā šobrīd 11 tad šie pārstāvi mūsu kapitāla sabiedrībās caur nominācijas procesu ir iecelti, un vēl 9 ir procesā šobrīd, kas notiek. Un nu, tas arī ir tāds, man liekas, būtisks solis, kur mēs sākam no augšas, nodrošinot tiešām caurskatāmu, skaidru, kritērijos balstītu veidu, kā mēs ieceļam kapitāla sabiedrību padomu un valžu pārstāvus, un nevis izvēloties politisko partiju cilvēkus, kur neviņus rodas interešu konflikti. Tā es domāju, šī arī ir viena no lietām, kur mēs varam, nu, būt lepni par to, ka mēs īstenojam solīti pa solim, varbūt maziem, un tomēr šo te labo caurskatāmu pārvaldību savā saimniecībā. Paldies, Linda. Laikam tā ir arī atbilde kolēģim Jānim Ilsterim, kurš saka, ka ministra kabineta noteikumi par kontrolas sistēmu izveidošanu, kas ir jāveic publiskajās institūcijās, vienkārši būtu efektīvāk jāizpilda. Un tad arī daudzas lietas atrisināsies, jo savādākiem prasīsim komersantiem, tad tikai tad viņiem pieaugs izmaksas. Tā kā tas laikam drīzāk ir nevis jautājums, bet vēlējums tiem, kas strādājam mēs ar publiskiem resursiem, ka mūsu uzdevums būtu pirmā ieviest. Bet kā jau laikam arī Katrīna un visi te teica, ka tomēr nevajag aizmirst arī par to, kā savos uzņēmumos. Jā, joprojām nāk diezgan daudz jautājumu no mazajiem uzņēmumiem par to, ka viņi nav ne asociācijā, ne kā, bet tomēr grib ieviest savus kontrolas sistēmas, un kur viņām būtu meklējams atbalsts. Es nezinu, Jākab, tas var būt jautājums jums, vai kurš varētu viņiem ieteikt, kā izveidot kontrolas sistēmas. Es domāju, ka, teiksim tā, varat kaut vai, ja ir īsts jautājums, jautājiet man, labprāt palīdzēšu, domāju, mūsu kolēģi arī, bet jums, Jākab, tad laikam pa sistēmiskiem, kur šādiem uzņēmumiem vērsties pēc palīdzības? Noteikti atgādināt par to linku, kur OECD pārstāv minēja, kur bija faktiski tātad norādīts tas, ko viņi bija izpētījuši un ko viņi bija konstatējuši un kas varētu būt tas pamatprincipi, kur tad tika saskatīts problēmas. Un izvējot no problēmām, tad varbūt varētu arī domāt par to, kā tad viņi veidot. Un otrs būtiskākais, nevajadzētu arī iedomāties, ka iekšējās kontrolas sistēmai vajadzētu būt vienāda lieluma vai izmēra, jebkurā uzņēmumā, neatkarīgi no uzņēmuma lieluma. Pareizi jau Jānis arī minēja, ka katrā uzņēmumā riski noteikti atšķirās, un izvējot no riskiem arī tad ir jāveido iekšējās kontrolas sistēma. Mazos uzņēmumos ir skaidrs, ka ir viegli caurskatāma uzņēmuma darbība, jā, un vieglāk caurskatāma uzņēmuma darbība, un ir skaidrs ir tas, ka visi, kas šajā uzņēmumā pieņem lēmumus vai piedalās lēmumu pieņemšanā, vēlas rīkoties godīgi. Es pieļauju, ka tad lielas problēmas ar korupcijas riskiem varētu arī nepastāvēt. Vidējos lielākos uzņēmumos, protams, kad ir šāda sistēma noteikti būtu nepieciešama. Primāri, ja pirms tam jau ir bijusi šī vēlme no uzņēmuma vadības un īpašnieku puses, kas savukārt par publisko sektoru, mēs veicam apmācības, ir vadlīnijas, kā ievies publiskajā sektorā. Mēs veicam apmācības, kā un ko darīt, teiksim tā, lielākos publiskās iestādēs. To daram tā, kad piedāvājam apmācību tātad tos, kuri apmācīs tālāk jau, tātad train the trainer sistēmā, tad vadlīnijas ir, kā un ko vajadzētu darīt. Mēs, protams, arī iepazīstamies un pieprasam
šos iekšējās kontrolas pasākumu plānus un kādā veidā tā tiek organizēta iestādēs. Jāsaka, tas noteikti ir ļoti apjomīgs darbs, jo nu, tā publiskā sektora tad iestāžu ļoti daudz, bet ko es noteikti gribu pateikt, kāpēc arī šis ir ļoti būtiska lieta pašam birojam, ir tas, ka nu, ir šī arī mūsu vēlme atslogot savus resursus un pāriet no tādas ārējās kontrolas, kad nu, iestāšu darbību pret korupcijas jomā kontrolē no ārpus, kāda iestāda kā knap, kas ir diezgan viegli saprotams, ka neiespējams ir pilnībā kontrolēt visu valsts pārvaldi uz to, ka mēs vēlamies, lai šāda iekšējā kontrola pastāvētu publiskajās iestādēs pašās un arī iestāžu vadītājiem un lēmē institūcijām tātad būtu šī vēlme ne tikai formāli, lai šie plāni darbotos, bet arī reāli dzīvē tiktu implementēt šī godīgas pārvaldības principi un godīgas rīcības principi ar piešķirtajiem finanšu līdzekļiem, kas bieži vien ir mūsu, kā jau minēja, visu nodokļos nomaksātā nauda. Jā, paldies. Liels paldies. Mums ir palikušas vēl 10 minūtes. Gribētos pievērsties apmācības jautājumiem, komunikācijas atgriezeniskās saites jautājumiem, bet viens ļoti īss jautājums, ko es gribēju uzdot visiem, kur mēs runājam par šiem saucamajiem zemesliekšņu iepirkumiem. Slaido ir daudzi ieteikumi, ka vienkārši ir jāpieņem normatīvie akti par zemesliekšņu iepirkumiem, kur skaidri un gaiši jāpasaka, kā tie ir organizējami, un no tiem tad arī, ja neatkāptos, tad arī viss būtu kārtībā un varbūt nevajadzētu veidot nekādas sarežģītas sistēmas. Vai tas būtu tāds pareizs uzstādījums, vai tomēr tur vienkārši ar normatīvajiem aktiem vien nepietiks, kas atrisinās visu jautājumus ar zemesliekšņu iepirkumiem? Tas jautājums ir visiem, kuram uzreiz ir pirmajam viedoklis par to, tad varbūt ātrāk arī sakam. Roku man neviens nav pacēlis, bet tā kā tu Lati sākt, pirmā pieminēji, tad varbūt tu pasaki. Un tad Lindai, jautāsim Lindai tālāk. Jā, ziniet, par zemesliekšņu iepirkumiem man ir tāda duāla sajūta, ja, jo bieži vien es domāju, ka mums ir jāsaprot, un es domāju, ka tur ir tiešām prasās pēc detalizētākā pētījuma par to, kur tad ir pārsvarā zemesliekšņu iepirkumu konstatētas problēmas. Nu, vismaz tas, ko visbiežāk, es domāju, uzņēmēji sastopās, tas ir lielāku iepirkumu sadalīšanā vairākos zemesliekšņu tiešām iepirkumos ar mērķi, varbūt, lai saīsināt procesu, samazināt procedūras, varbūt daļēji arī tiešām ietekmēt šīs te godīgas konkurences lietas, ja, un tā tālāk. Bet, manuprāt, lai risinātu šo te zemesliekšņu problēmas, ir divas lietas. Viens ir jāizskata, vai joprojām šīs te zemesliekšņu slieksnis ir pietiekošs. Nu, respektīvi, vai viņš nav pārāk zems vai pārāk augsts, un viņu ir katru reizi ir jāpārvērtē, jo tomēr nu, tā kā normālas darbības mehānismus viņš mainās, un līdz ar to, manuprāt, sliekšņus pašu par sevīm vajadzētu pārskatīt, ik pa laikam un saprast, kas tad ir tas pieņemtais minimums, ne tikai Latvijā, bet arī visā Eiropas Savienībā. Un es domāju, tiešām ir jāveic darbības vai skatīties, kādā veidā problēma var risināt, izējot no tā, kādi vislielākie riski ir konstatēti. Jo savādāk nu, ar to ir ļoti, nu, es gribētu teikt, ka kādam varētu nepatikt, bet nu, tur ir jābūt tiešām ļoti racionāliem, jo kaut kādai iespējai iepirkt mazus pakalpojumus un nesarežģīt vispār dzīvi ne pasūtītājiem, ne piegādātājiem, nu, ir jāeksistē un tādu brīvību ir jādod. Protams, viņi, nu, to pārkāpums ir jākonstatē un jāstrādā jau uz tiem.
Dace, Linda, kā jūs viedoklis? Ja drīkst, es ar to tiesākšu. Es teiktu, ka regulējums likumā noteikti nē, jo mēs jau šobrīd regulējam tā sauktos mazos iepirkums, kas ir publisko iepirkumu likumā 9. Pants, bet tad tas vienalga ir nepietiekami. Mēs gribam arī pārsūdzību šiem iepirkumiem un ja mēs regulēsim vēl zemākus sliekšņus, tad mēs atkal gribēsim kontroli arī šiem iepirkumiem un Dievs pasargāt kaut pārsūdzību un tā tālāk. Mēs ejam kaut kādā bezgalībā, un es pilnīgi piekrītu uz Latai, ka ir jābūt šai izšķiršanās, kura ir tā robeža, kad mēs tomēr arī publiskajam pasūtītājam dodam šo zināmo brīvību, un tur ir jādarbojas tai iekšējai kontrolē, ka šī iekšējā brīvība tiemēr notiek nodokļu maksātāju interesēs, un ka tiešām tiek pirkts saprātīgi un tas, kas mums ir nepieciešams. Un piekrīt arī par sliekšņu pārskatīšanu, un es gribētu teikt, ka vēsturiski šie sliekšņi arī ir vairāk kārt pārskatīti, ja? Bet piekrītu, ka tas ir jābalsta gan uz statistiku par mūsu iepirkumu situāciju, cik tad mums aiziet tie, kas vispār ir ārpus jebkā, ja? Un kāda ir tā proporcija, vai tā ir saprātīga. Un arī, protams, analīze, ko tad dara mūsu kolēģi citās valstīs, jo principā šis slieksnis visās Eiropas Savienības dalību valstīs kaut kādā līmenī tiek noteikts no pirmā eiro, gluži nav nekur regulējums normatīvajos aktos. Paldies. Linda, jūsu redzējums ar tādu, ja tā var teikt, svaigu aci? Nu jā, skatoties no Rīgas domas pozīcijām, pietiekami liela mūsu budžeta daļa patiesībā tiek tērēta, izmantojot zemesliekšņu iepirkumu procedūras. Un, ja mēs paskatāmies to kā īpatsvaru, mēs nevaram viņu atstāt nepamanīt. Mums ir tomēr jāuzrauga manā skatījumā arī tas, kas šeit notiek. Un tas, ko mēs līdz šim esam identificējuši, ka tas regulējums dažādās mūsu struktūra vienībās ir ļoti, ļoti atšķirīgs un dažkārt ļoti pavirš, ir pat arī tā, ka varbūt iekšējā regulējumā nemaz nav paredzēts pat dokumentēt, kādā veidā mēs aptaujājam. Elastība ir jābūt, un tur es pilnīgi piekrītu iepriekšējiem runātājiem, ka elastība mums ir jāsaklabā un jānosargā. Un tomēr, lai mums ir iespēja pārliecināties, ka ir aptaujāti vairāki vienkāršotā procedūrā vispār, un ka tas ir dokumentēts, vai arī, teiksim, gadījumi, kur pat būvniecības kaut kādu vai remonta darbi tiek veikti, izmantojot šo procedūru, nesasniedzot, bet ļoti pietuvojoties tiem noteiktajiem griestiem, bet pat neslēdzot līgumus, piemēram, un tad jautājums par garantiju darbu un kā mūsu intereses tiek aizsargātas. Tāpēc mūsu skatījumā tādu vienotu principu noteikšana tomēr ir svarīga principi, kas nodrošinātu, ka mums ir godīgi, vienlīdzīga konkurence, godīgs un pārskatāms šis process, bet atstājot telpu, protams, un ņemot vairāk katras struktūrvienības varbūt darbības specifiku. Jo viņi var atšķirties no struktūrvienības uz struktūrvienību. Tā kā to tādu vienotu principu noteikšana Rīgas pašvaldībā, to mēs redzam kā vajadzību, jā, un pie tā mēs šobrīd strādājam. Paldies. Un Katrīna, tavs redzējums no uzņēmēja viedokļa. Kā darītu tu kā uzņēmējs? Jā, man laikam gribas bišķi nodalīt to stāstu, kad lielāku iepirkumu sadala mazākos iepirkumos. Tā patiesībā droši vien ir nosacīta pareiza rīcība, jo tādā veidā mēs tos mazos vidējos vairāk iesaistam tajā procesā. Bet tam ir jābūt skaidri komunicētam, ka tas ir plašāks un lielāks iepirkums, kas vienkārši ir sadalīts tādās mazākās lotēs. Un tam nevienmēr ir jābūt zemesliekšņu iepirkumam, viņš vienkārši tas ir atsevišķs regulējums, un tādā veidā tad mēs iesaistam plašāku pretendentu loku, nodrošinām lielāku savstarpēju konkurenci, un beigās droši vien iegūstam arī labāku pakalpojumu, preci, rezultātu. Par zemesliekšņu iepirkumiem tā diskusija, man liekas, vienmēr ir aktuāla un arī pie mums LTRK viņa ir vienmēr dzīva un mēs šeit gadu laikā daudz esam jau tanī tādā uzlabojumos paveikuši kopīgiem spēkiem. Man šķiet, kaut kur sākumā mēs jau runājām par šo te iepirkumu pārnešanu uz digitālo vidi.
Ja, mums ir elektronisko iepirkumu sistēma, nu, kas būtībā, un mums ir centralizētie iepirkumi, centralizēti, respektīvi, ir iespējams nopirkt visus nosacītos sīkumus pēc kataloga. Es viņus sauc par sīkumiem, tie nebūtu nav sīkumi, bet nu, kopumā tad ir šis centralizētais iepirkums. Tad otrs, protams, ir elektroniskā iepirkuma sistēma, kur būtu jāizmanto nu, iespējami plaši, respektīvi, nu, tas ir, ka viss izmanto šo sistēmu, visi iepirkumi iet caur šo sistēmu, arī nu, nezinu, līgumi, paziņojumi, respektīvi, tiek nodrošināta šī caurredzamība un pārredzamība visām iesaistītajām pusēm. Un tas arī droši vien risinātu nu, to un pazeminātu riska pakāpi, un tas joprojām atstātu pasūtītājiem nu, tādu brīvību darīt un izvēlēties. Ja? Atvērt arī šīs durvis, vaļā mēs samērotu šīs intereses. Jā, aptuveni tā. Skaidrs, paldies. Atkal mēs esam atgriezušies pie tehnoloģijām, tehnoloģiju nozīmes. Jau nedaudz laiks ir pāri, bet varbūt pašās tomēr beigās par vienu no arī ļoti svarīgiem iekšējās kontrolas pilāriem, visi arī to mēs esam pieminējuši, bet proti apmācība un ļoti labs bija Lindas atzinums par to, ka apmācība nedrīkst būt sporādiska. Es pat gribētu teikt, laikam nevajadzētu būt emocionālai. Te man gribētos sākt ar Daci, ar jautājumu jums, kā jūs organizējāt savu apmācību, jo dažkārt ir dzirdams, ka nu, vienmēr tuvojās gada beigas un sevišķi jau runā par korupciju iepirkumiem, nu tad visi mēs gribam saņemt apmācību un ko tad jūs vēlaties? Nu, gads beigām tuvojās, ķeksīts jāievelk par to, ka bija apmācība. Kā jūs redzat, kāda ir pareizā apmācība programma tieši iepirkumos un tieši no tādu viedokli, lai mazinātu tieši korupcijas riskus iepirkumos un lai to zina visi attiecīgā uzņēmuma un iestādes darbinieki? Jā, tas ir ļoti labs jautājums un aizejot no iepirkuma uzraudzības biroja, es zinu, ka tur palika viens ļoti liels uzdevums un tas ir sadarbībā ar Valsts administrācijas skolu veidot publisko iepirkumu jomā apmācību pasūtītājiem, citas starpā atbilstoši arī Eiropas Savienības izstrādātajām šim te kompetenču ietvaram, kas ir izstrādāts un gan noteikti tās kompetences, kas ir vajadzīgas iepirkuma speciālistam, kas strādā iepirkuma nodaļā, iepirkuma komisijas priekšsēdētājiem, iepirkuma komisijas loceklim, un veidot šīs apmācības, nu, negluži tikai informatīvas par izmaiņām normatīvajos aktos un varbūt atsevišķām tēmām, bet nu, tādu visaptverošu apmācību un pie tam izmantojot arī dažādas apmācības metodas, kas ir gan teiksim, praktiskās apmācības, kas ir e-apmācību moduļi, kas ir dažādi testi, ja, un tad tas mērķis ir izveidot šādu programmu, lai tās apmācības būtu mērķtiecīgas ar rezultātu, ka beigās mēs varam pateikt, ka cilvēks, kas ir izgājis pilnu šo te kursu, moduļu tipa kursu, nu, teiksim, viņš ir spējīgs saprast, kas ir publiskais iepirkums, jo ir jāsaprot, ka iepirkuma veicējiem ir prasīta ļoti plaša kompetence. Tas ir gan pārzināt normatīvos aktus, un visi, kas darbojas ar publiskajiem iepirkumiem, nu, vienbalsīgi saka, ka tie normatīvie akti nav vienkārši, tie ir ļoti sarežģīti. Viņam ir jāpārzina attiecīgais tirgus un patiesībā, kā funkcionē arī privātais sektors un privātais tirgus, ir tīpaši tajā jomā, kurā tiek veikts iepirkums. Ir jāpārzina arī ekonomika un finanses, lai izvērtētu finanšu piedāvājumus tomēr tādā normālā kompetentā līmenī. Ja? Tā kā patiesībā tā zināšanas, kas ir jāiegūst, ir ļoti plašas. Un, protams, ir jāzina arī konkurences tiesības un arī korupcijas riski. Un līdz ar to tad arī tas, kas tagad tiek darīts kopā un sadarbībā ar Valsts administrācijas skolu, tiek veidot šāda plaša apmācība programma. Un kā jau es minēju, arī tiešām arī ļoti daudz skatāmies arī uz e-apmācībām. Šobrīd iepirkuma uzraudzības birojam jau ir e-apmācība moduls iesācējiem. Nu, ja es pilnīgi neko nezinu, tad es vismaz izejot cauri saprotu, vismaz kas ir kas, ja, kādas ir procedūras, līgumcenas liekšņi, pirmie soļi, kas ir jāveic, un arī tiek gatavotas arī e-apmācības par nākamajiem soļiem, par iepirkuma plānošanu, kas ir ļoti būtisks jautājums, lai vispār iesāktu, ja, par līguma grozījumiem, tad arī šādā virzienā.
Paldies. Jā, paldies. Linda, kā jūs apmācības, tehnoloģijas apmācībās un galvenais lietojot, kā jūs teicāt, lai viņas nebūtu sporādiskas? Jā, bet sistemātiskas un ļoti mētiecīgas. Man ļoti priecē dzirdēt, ka valsts administrācijas skola arī strādā šajā virzienā, un no Rīgas pilsētas pašvaldības puses mums noteikti būtu interese sadarboties, un to es teikšu arī tālāk saviem kolēģiem, varbūt pievienotu šo te moduļu sistēmu, apmācību moduļu sistēmas, ko var izmantot gan valsts iestādes, gan arī varbūt Rīgas pilsētas pašvaldība, lai ir win-win visām pusēm. Nu, jāsaka, ka mēs šeit Rīgas pusē nu, strādājam ar neuzartu lauku. Tas būs kaut kas pilnīgi jauns, jo šobrīd mums nav nekādu precedentu. Mēs nenodrošinam šādu veidu apmācības, bet redzam tur lielu potenciālu. Un ne tikai šo digitalizācijas rīku izmantojot. Es iepriekš, varbūt mūsu diskusijas sākumā jau pieminēju, pieskāros atvērtajiem datiem. Šis ir arī mūsu skatījumā ļoti būtisks rīks, ko caurskatāmības nodrošināšanai mēs vēlamies izmantot. Protams, mums ir jāstiprina savas sistēmas, IT sistēmas, un ir arī ieguldījums tur vajadzīgs, lai modernizētu, bet šis viennozīmīgi ir mērķis un tāds vektors, ko mēs vēlamies ieturēt, kas noteikti ir gan pašvaldības, kā budžeta pārvaldītāja interesēs, gan arī sabiedrības interesēs. Jā, lieliski, paldies. Katrīna, Zlata, arī par jūsu, Zlata, varbūt tev kā, kas arī iekšējā kontrolas sistēma apmācība, viņa nozīme tehnoloģijas, kā tu kā redzēji arī, kā mēs to ieviešam un kā ir pareizāk ieviest, lai nebūtu apmācības tikai apmācība pēc, vai ne? Un jā, Katrīna, arī tev īsi vārds par to lūdzu. Jā, es gribētu pateikt, varbūt tā kā pārstāvis no varbūt privātā sektora, piņasim mums kā startautiskam uzņēmumam, PricewaterhouseCoopers, šāda veida apmācības mums ir obligāts, un mēs to darām vismaz divreiz gadā. Jā, mums katram cilvēkam organizācija, tas ir obligāts pasākums, un es gribētu pateikt un iedrošināt, ka tiešām tādu uzmanību pievēršana visiem ētikas aspektiem, tā kā godīgas konkurences aspektiem, tiešām pretkorupcijas jautājumiem, viņi ir ļoti svarīgas gan no tā kā manis, kā no uzņēmuma vadītāja viedokļa, gan arī no darbinieku viedokļa, kas saprot, ka mēs tiešām šai jomai pievēršam ļoti lielu uzmanību. Un es gribētu pateikt, ka izbaudot šīs te mācības, es gribētu pateikt, viņas var būt arī ļoti interesants un arī interesants gan no darbinieka viedokļa, jo dotajā brīdī tehnoloģijas mums sagādā ļoti daudz iespējas, ieskaitot virtuālo realitāti, ieskaitot visādas escape rooms, kur varētu veidot un nodrošināt ļoti interesantu un darbiniekiem no tādu, tiešām tādu motivējošo darbu procesu. Un, protams, strādājot kopā apmācības mehānismiem ar pārbaudes mehānismiem un varbūt arī tādu zināmo veidā nu, tādu KPI noteikšanu, ko tad mēs ar to gribam sasniegt. Manuprāt, tāds kompleks varētu arī veidot to kopējo pozitīvo gaisotni un tiešām tādu ceļu uz priekšu. Jā, paldies, un Katrīna. Un jā, varbūt ļoti īsi, jo mums jāpabeidz, jā. Man liekas, ka Gailes kundze ļoti labi pieminēja visas šīs prasmes, zināšanas un izglītības nepieciešamības, kas tad ir vajadzīgas šim te pasūtītājam, ja, kad viņš iepirkumu veids. Un mēs no savas puses šķiet šo nepieciešamību, lai pasūtītājs ir izglītots, zinošs, lai viņš saprot visu to laukumu, ka tas ir nu, kritiski nepieciešams tieši šī te kvalitātes celšanai, ja? Specifikāciju kvalitātes celšanai, pēc tam arī visa procesa kvalitātei, arī nu, tas var palīdzēt arī mazināt šīs te, nu, teiksim, nu, pārsūdzības un pātrināt šo te iepirkumu procesu kā tādu, kas ir nu, vēl viens milzīgs tāds zilonis istabā, par kur mēs šodien neesam runājuši, un varbūt labi, ka tā.
Ja, nu, tā kā tā izglītošanas un prasmes sadaļa gan pasūtītāju pusē, gan arī droši vien nu, šeit uzņēmumu pusē ir ļoti nozīmīga. Un, nu, tehnoloģijas tā ir, man liekas, tikai mūsdienu pievienotā vērtība un realitāte, kas arī jāprot gudri izmantot. Paldies! Jākab, jums par izglītību arī, un vai jūs kā pāraugošā institūcija sagaidat arī, ka izglītības programmās ir jēgpilna izglītība arī par trauksmes celšanu? Un tad arī ar to arī mēs varētu pamazām jau apaļoties un teikt lielu paldies visām mūsu viešņām un runātājiem, un tad mēs paliktu. Tālāk, protams, pabeigt konferenci. Bet Jākab, pirms mēs noslēdzam šo panelu un sakam tiešām lielu paldies, kā jūs par izglītību un tieši trauksmes celšanas, vai tā ir jābūt normālas izglītības sastāvdaļai un ko jūs sagaidītu? Jā, es pavisam noteikti sagaidītu, ka trauksmes celšanas jautājumi būtu normālas izglītības sastāvdaļa, lai kaut galā izskaidrotu, jēgpilni, kas tad īstenībā ir šī trauksmes celšana. Jūs atceraties sākumā, kad tapa šis likums un tika arī pieņemts ļoti daudz sabiedrībā, tika izplatīta tāda informācija, kas īstenībā neatbilst patiesībai par to, kāda ir jēga šim likumam. Savukārt, kas attiecās uz izglītošanu, citās jomās, kur arī knapi tātad ir būtiski, lai publiskā sektorā tiktu notikt apmācības. Mums jau diezgan ilgstoši sadarbībā ar Valsts administrācijas skolu un iepirkumu uzraudzības biroju noteikti tāds trīs iestāžu sadarbības modulis, kad mēs apmācam katru gadu tūkstošiem valsts publiskā sektorā nodarbinātos ļoti daudzos un dažādos jautājumos, gan par interešu konfliktu, gan arī par tātad iepirkumiem un par tiem riskiem, kur ir jāspēj saskatīt, lai tās personas, kuras ir iesaistīts šajā procesā, varētu to novērst, šos riskus. Es varbūt gribēju vēl atgriezties pie viena jautājuma, kas attiecās uz tātad šiem zemesliekšņu iepirkumiem. 17. Gadā, kad tapa šis jaunais publiska iepirkuma likums, birojas analizējot situāciju vispār kā tāda zemesliekšņu iepirkumiem. Te noteikti ir jāatcerās tas, ka zemesliekšņu iepirkumi ir tomēr balstīti, tātad šis regulējums ir balstīts valstī uz Eiropas regulu. Tātad tur tās variešanas iespējas nav patiesībā nemaz tik lielas, bet mūsu skatījums bija tāds, un tā statistika bija tāda, ka vidēji gadā uz to brīdi zemesliekšņu iepirkumos tiek tērēti apmēram 1 miljārds valsts un pašvaldību budžeta līdzekļu, un tam vienotajam regulējumam būtu jābūt. Mēs uzskatījām, ka tam vajadzētu būt noteiktam kā vienotam regulējumam ar ministra kabineta noteikumiem. Kā tas tad realizēsies šobrīd nav zināms. Šīs problēmas tātad pastāv patiešām no institūcijas uz institūciju, kad nav šī vienotā regulējuma. Tas īsumā par šo pēdējo tādu. Liels paldies, atzīstos, esmu nesaist pārāk sekojis laikam līdz, bet bija tik interesanti, ka aizrāvāmies un laiks jau tuvojās atvēlēties laiks šim pasākumam beigām. Tiešām ir lielāko daļu jautājumu mēs esam atbildējuši, bet ir arī jautājumi, kas ir palikuši. Te laikam, Jākab, te varētu vēl katram no tiem jautājumiem, kam mēs pieskārāmies šeit par iekšējo kontrolas sistēmu, laikam katram no pīlāriem sākot ar pareizu risku izvērtējumu, riskos balstīto pieeju procedūrām, iekšējo kontrolu atbilstības funkciju, iekšējo auditu, Un kas nemazāk svarīgi, atbilstoša apmācību, datu pieejamību, tehnoloģiju izmantošanu. Man liekas, mēs katram varētu veltīt pa konferencei, tas laikam tāds, un tīri vairāk arī praktiski pievērsties, tas var būt ieteikums nākamajām reizēm.
Un liels paldies visiem Zlatai, Dacei, Katrīnai, Lindai. Liels jums paldies par piedalīšanos. Ceru, ka bija vērtīgi. Vismaz man bija ļoti vērtīgi. Spriežot pēc jautājumiem, bija diskusija, kas nozīmē, ka mēs bijām pareizi nosprauduši šo jautājumus. Tā kā vēlreiz liels paldies visiem priecīgus visus svētkus, kas nāk. Saudējam sevi, saudējam savus apkārtējos. Un mēs vēl tad, ja paliek interesi, protams, visi ir, varat palikt, bet mums vēl ar Jākabu ir tas, ka mums ir jānoslēdz šis pasākums. Tā kā liels, liels paldies un veiksmīgi dienu. Jā, kā jau es teicu, tad laiks ir, laiku esam nedaudz pārtērējuši un mēs ar Jākabu tad varbūt arī noslēgsim daži organizatoriski jautājumi, kur tātad bija jautājumi par šī ieraksta pieejamību. Tad kolēģi no Knābi informē, ka šī pasākuma ieraksts, tiešraides ieraksts būs pieejams uzreiz pēc pasākuma Facebook kontā, no Knābi Facebook kontā un arī pasākuma sadaļā. Par galvenajiem šeit, kas ko, ka, galvenajām atziņām, ka pat arī krīzē ir sistēmas ir jāpielāgo, nevis sistēmas ir vienkārši jāceļ. Skaidrs, ka iekšējā kontrolas sistēma ir pastāvīgi attīstošās sistēma un vienkārši tikai ar normatīvajiem aktiem viņa nedarbosies. Svarīga ir katra sevišķi vadošo amatpersonu iesaiste šajā darbā. Ļoti būtiska ir tieši lielo uzņēmumu, starptautisko uzņēmumu, kā arī valsts un pašvaldību uzņēmumu, loma iekšējās kontrolas sistēmas izveidē, jo tas ir svarīgi gan visai sabiedrībai, gan arī citiem uzņēmējiem, un tas veido visu ekosistēmu konkurēt spēju. Svarīgi ir atbilstoši riskiem izglītības sistēma, un nemazāk svarīga ir efektīva datu informācijas apmaiņa, un tehnoloģiju izmantošana visos šajos procesos. Tāpat iekšējā kontrolas sistēma nesastāv tikai no cīņas ar korupciju, bet efektīva iekšējā kontrolas sistēma ir būtiska arī pašiem uzņēmumiem, būtiski veidot viņu konkurētspēju, un sevišķi jau ņemot vērā viss jautājums, kas ir par ilgstošām finansēm, ilgstošu, ilgtspējīgu attīstību. Šie jautājumi būs svarīgi arī no tā, cik uzņēmumam varbūt būs pat pieejams nākotnē finansējums, ar kādām cenām. Respektīvi, ko teica arī OECD pētnieki, neuztversim atbilstību kā izdevuma pozīcija. Atbilstības funkcija noteikti var palīdzēt visiem mums kļūt efektīvākiem, pelnošākiem, eksporta spējīgākiem, gudrākiem un stiprākiem. Tās tādas galvenās atziņas. Un vārds Jākab jums šī pasākuma noslēgšanai. Jā, gribu teikt milzīgi paldies visiem diskusijas dalībniekiem. Gribu teikt milzīgi paldies Valsts administrācijas skolai, ar kuru sadarbībā mums tātad tika organizēta šī konference. Tik milzīgs paldies moderatoram par veiksmīgu novadīt šo diskusiju. Es domāju, šī nebūs pēdējā reize, kad mēs pie šiem jautājumiem vai varbūt arī kādiem citiem būtiskiem jautājumiem pieskarsimies. Vēlos visiem novēlēt mierīgus, veselīgus gaidāmos svētkus, jā, laimīgi jauno gadu. Cerību, ka tas būs daudz labāks nekā šīs gads. Noteikti. Paldies. Noteikti viņš būs labāks visiem. Veselību visiem, saudzējiet sevi. Paldies, uz redzēšanos. Redzēšanos.